kas ir vasarnīca? Kas kuram ir vasarnīca? Man liekas, vasarnīca ir tik old school, nu tāds tā kā no padomu laikiem, ka visi brauc jā, tur ar kartupeļus. Jā, kur ir vasarnīcas, bet ir Jūrmalā pa pusmiljonu, pa miljonu. nu jā, kā nekuram tā vasara, ja? Edī, kas tev ar vasaras īpašumiem asociējas? Pa lielam pēc klienta prasītāji tā, viņā var dzīvot pa ziemu arī. Es gribu tādu vasarnīcu, kur pa ziemu drīkst dzīvot. Nu, tā kā nevis drīkst, bet var, ka dzīvot. Ok, bet man liekas, tas nebūs vasaras īpašums. Bet var, nu, teoreiz tā būs tā vasarnīca, vai ne? Kādam tas būs vasaras īpašums, kādam tas ir tā kā tipa lētāk, bet ar visam? Nu jā, bet tas ir līdzīgi tāpat, kā tu tikko teici, ka Jūrmalā pa pusmiljonu vasarnīca. Jā. Tā kā, nu, tu dzīvos ir pa ziemu, bet mūsdienās cilvēki lielākoties, ka man cilvēki prasījuši, pa ziemu tur arī var dzīvot, tur pietiekuši silts ir, nu, tad, bet viņi meklē vasarnīcu. Tā kā mūsdienās... A kā SSA ir? Tur ir atsevišķi vasarnīcas vai... Nē, tur ir māja un vasarnīca. Nu, tipa visu vienā. Sadaļā, jā, visu un nāmībušam arī. Visu vienā katlā. Ok. A tad cik bieži ir tādi, kas nāk un skatās vasarnīcu tu ieliki un skatās, man arī vajag vasarnīcu, ja? Nu, Īstenībā vajag maz. Vismaz cik man ir bijušas darīšanas, jo jā. Man ir bijušas vairākos dārziņu kooperatīvos arī tādas mājas tur pa 20 tūkstošiem. Tā jau ir dāču. Cilvēki bija gatavi, jā, viņi vairāk viņi izskatīja, kā viņi sačinīt. Lai viņā varētu ievākties un dzīvot visu laiku. Nu, lielākā daļa skatās tā kā, ne tā kā vasaras īpašumi. Jā, jā. Tā kā ir pārsvarā ir tādi varianti. Bet ir, kas skatās arī vasarnīca. Bet tad viņiem arī ir jau atvēlēts budžets maziņš. Jā. Un galvenais kritērijs, lai nav tālu Rīga, lai blakus ir ūdens. Tā kā, ja vasaras variants? Nu, jā, ja tā ir vasaras. Protams, jā. Protams, ūdens. Kas man nekur apie Engurs ir māja, stāvu 160. Cilvēki dzīvo tikai vasarā tur. Viņi uzturās varbūt 2-3 mēnešu vasarā izbraukt, bet nu, tā par atam. Un nekur atbrauc cilvēki no Vācijas, viņi nopērk, un viņi grib vienkārši dzīvot tur cauru gadu. Bet tā bija vasarnīca sākumā? Nu, es teiksim tā, viņa nav īsti siltināta. Tu viņā vari dzīvot, tev vienkārši tev sanāks ļoti daudz patērēt kurināmo, lai varētu uzturēt siltumu visu laiku. Nē, nu mums arī reku Berģos bija, kuru jāsiltina, zini, un tad, bet tā gluži nebija vasaras īpašums, tad tur blakus daudz stāvien un tā. Nu jā, tāpat laikā rekord arī netālu pie Engures ir, priekš cilvēkiem tas ir vasaras īpašums, kur viņi brauc atpūsties tikai. Jā, bet tur ir ļoti labi ieguldīti līdzekļi, tur viss ir uztaisīts kā konfektīti. Bet plānojums ir tāds, lai dzīvotu ģimene visu cauru gadu? Jā, tu... bet var dzīvot arī visu cauru gadu. Ar ko tad atšķirās viņš no parasta īpašuma? Engure? Engure. Viņš ir, tu atbrauc, tu jau esi brīvdienās. Jau viņš izskatās jau brīvdienās. Bet nu cena tur ir vairāk par pusmiljonu. Pats viņš dzīvo Rīgā. Nu jā, tas ir, tev viņš pārdošanā teikt? Jā. Varbūt varat, mēs kamēr jūs sūtat jau, linki ir. Čau, Kristam, čau, Jāni, Laura, čau. Un mums ir māja vasarnīca, kā reiz iesūtīti. Inga iesūtīja vēl tās, mēs tūlīt nokomentēsim. Davai, let's go vispirms tās arī. Tad, ja nu gadījumā Laura atslēgsies, tad viņi pirms tam būs dzirdējusi mūsu viedokli par šo. Nošērosim. Tā. Reku i Cārnikavā. Nu, kur tev vēl vasaru pavadīt, ja ne Cārnikavā, vai ne? Pieprasīt vietu. Nē, tas nav sarkasms. Nu, tiešām, tas ir... Man liekas, kur tie kooperatīvi dārziņi? Arī Cārnikavā? Tur arī ir. Jā, viens pie otra. Šitas ir Čovskijs. Smuka teritorija kopta, pats galvenais. Laura, tu izskatīji visus variantus un izlēmi, ka šis ir tā kā visforšākais? Šis ir tavējais? Nē, dīvaini, viņi jau pagājuši arī sūdīja links. Tā kā, nē, domāju. Nu tā kā priekš sevis. Ā, priekš sevis? Jā. Zini, tā kā man uzreiz atgādina to gadījumu, ka mēs bijām dzīvoklī vienā, un viņš bija tā kā bez remonta, bet nu cipa nu, normāls. Un tas klients tāds stāv, Oskaram prezentācijā tāds... Un tā kā rokas kabatās un tā paņem tā uzspar tā divreiz pa sienu, tad tā kā var dzīvot. Tā kā mašīnai, zini, tā kā par iepu, bet tā kā dzīvot. Šitā saka, var braukt. Šitajā jau tā kā var dzīvot. Kāpēc tad spēr pa sienu goddem? Un šitas arī, lai šitajā tā kā var dzīvot. Bet šitās mājas pārsvētās vācās, ko atjauno, pēc tam sit gaisam.
Īstenībā, jā. Jā, bet bieži vien, man liekas, paši savām rokām arī to dara. Nu, tā kā tas nav kā biznesprojekts. Reizēm ir vērtīgi parunāt ar kaimiņiem arī, lai kaimiņi nostučīja kā remontēt. Un tad tagad nākamie, kas remontēs ar kaimiņiem, pirms tam parunās arī. Es zinu vienu māju. Es neteikšu, kur viņi atrodas, bet man izstāstīja kaimiņi. Kad tā bija vecamāja un viņi vienkārši nosiltināja ja, un uzlika nevis vēja plēvi, bet parasto plēvi. Oh, un nu tā, palēto ātri, kā paši... Es esmu cik vēja plēvi un parastā plēvi. Tur tā kā tvaika izolācija iesaistīja. Nu jā. Okay. Un vienkārši uz ātro sačinīja un ielika pārdošanu. Šis ir tā kā līdz galam pabeigts, ne? Viss tāds... Jo. Normāli. Kāds viņam cipars ir par? Cipars tu pagad... Es tikai minu. Jā, man liekas, bišķi varbūt... Nu, pa lielu varētu gribēt varbūt kāds no ārpuses skatās, bet varbūt pa daudz. Carnikam varbūt arī. Nu, kandiška. Ļoti labi. Man liekas, tas bija siltums varbūt, ne? Mazāk viņa. Paga? Liekas, tas bija siltums. Jā, ar apkuri tur ir šitais viss caur, man liekas. Tur bija lejā granulis. Jā, reku bija ārā. Reku vēl dažādas apkuris. Kurināmais un siltums varbūt. Sildumsūknis un kurināmais. Granulu šitais te. Šitais ir forši, jā, jo viņš šitu lēnām grūzd. Bet no tas siltum. Tajā vienā vietā, un viņš no turienes ir nākā vēl. Interesanti, vai viņš ir te nolikts, jo ir tagad šitādi paši, kuri... Kur truba iet. Jā, tas nozīmē, ka iespējams, ka tas siltums iet arī uz otru pusi, vai varbūt uz vēl viena truba. Vai varbūt arī uz augšu. A, tas ir gaisa iekšā varbūt. Jā. Nu, šeit neesmu baigais spečuks šitie, bet labi, viņš aiziet kaut kur tālāk par šo vienu istabu. Lā, tētim kaut kas līdzīgs ir, bet nu, ne tāds, viņš mazāks ir. Nu, redzi, bet, nu, kā vasaras, jā, bet tur ir redzēji apkuras risinājumi kaut kādi. Oi, daudz jālas, apsardzes firma Taipans, nu. 46. 50 eiro, kas 46? Kvadrātmetri. Kurā vietā, man liekas, kaut 120 noskatījos. Nē, man sākumā arī likās, ka viņi ir šķiet lielāk. Man liekas, 70 kaut kādi. Of 46 toči. Nu, cena! Du, es... 100. Nē, lūdzu, okay. Labi. Tas ir vēl... Es godīgi pateikšu, es šitādiem cenu baigi. Tagad tu skaties šito, protams, un tu nezini, ka tur 40 kvadrāti. Jā. Liekas, ka viņš maksā tur tiešām tie 100 pāri. Bet, jo tīri... Cik maksāja mums tajās tur cekulē, tas arī vasarnīca? 70 tūkstoši, bet cik tur kvadratūra bija, man liekas, kaut kādā arī trīnieka platība. Bet viņš aizies. Pasties, man rakdzējumā februārī aizgāja, labi, tur bija 3 tūkstoši zeme, bet tur bija 40 kvadrātmetri, un tur bija 3 istabas un pirts iekšā. un tāds pats cipars kā te, nu, te noteikti aizies. Šitiem ir jāaiziet, man liekas, tīri, kaut gan atkal no otras puses. Netiču. Tas ir pie Carnikavas. Parādi vietu. Tas, ka Carnikava, bez zinkas vēl. Mēs atceros, kad Artūrs vēl tirgoja un skatījās vasarnīcas kā tādas, tad tās mazās vasarnīcas, ja, kurās nevari tu dzīvot. Ne jau tāpēc, ka viņi nav pabeigti, bet tāpēc, ka viņi ir vienkārši maza. Ja? Viņi ir maza. Kāds varbūt var dzīvot viņā. Un tas arī būs tas varbūt pircējs, kurš samaksās šito naudu. Tas būs kaut kas līdzīgs. Bet es nedomāju, ka viņi var novērtēt par tādu naudu. Te nāks cilvēks savu naudu. Tieši ticamāk. Tā, un vai nu tas būs cilvēks, kurš būtu gatavs nopirkt, nezinu, tur divnieku, trīnieku, bet viņš nav ar daudz bērniem vai ar bērniem. Nu, ja tas ir vienīgais, kur dzīvo, zini, un ja apkārt nav kaimiņi, kas tur arī gluži līdz galam vasarnīcas, tad tas varētu būt tāda alternatīva pircējuma kaut kādam, kuram budžets 80 vajag nopirkt, kur dzīvot. Parādu, kurā vienā viņš atrodas karti, pastamies. Bet ja mēs runājam kā par vasaras īpašumu. Nu, līdz jūrai ir kāds. Un tur nav kaut kāda upe apkārt kaut kas tāds? Tur ir upīte. Tā nav, Carnikava. Tie ir saulkrasti. Nu jā. Tas galīgi, tas čālis nošāls gar. Tā galīgi nav Carnikava. Vai arī viņš nepreiz ielicis. Vai arī, jā. Pietu turāk, vai tā iela tur parādās, ja tur rādījās kaut kādā tā. Nu, zini, es nevaru netīt, nu, tā kā viņi neparādīsies, viņu tev vajag ielikt. Jā. Vai tas ir galīgi nepareizi ielikt? Vai arī viltības? Saulkrasti. Eku ir saulkrasti centrs. Gribēju teikt. Pie tam samazināta cena vēl. Nu, jā, tad viss, ka nevar repārāt. Un tad vēl nākamreiz next time simšums atrodas saulkrastos. Tā kā, lai saprastu točnē. Saulkrasti. Nekāpēc, lai jālikt Carnikava.
Viltības pēc. Nu, lai tur vairāk skatās. Es parasti uzspiežu ziņot. Tā kā parasti man ir, nu, tā kā nepareiz kādu kļūdu pieļauju, vai vienas links beigās. Nu, vai arī tu esi bijis viltīgs tāpat kā šitais. man liekas, ka cena ir tāda vairāk un mazāk adekvāta. Protams, mēs varam paskatīties, ko var dabūt cernikā pa 70 štukām, bet es domāju, ka viņu nevar nemaz salīdzināt ar cernikā pieejamiem īpašumiem. Bet tīri intereses pēc. Maksimālo es ilgu. Tu pirktu sev tā, ja tu meklētu vasarnīcu līdz 80 tūkstošiem, vai šis būtu variants, Raivi? Var atrast labu, nu, lielākas platības. Nu, ok, lētākais tas ir. Jā, līdz 80 jāskatās, jo vairāk nepasties. Nu, nav vērts skatīties augstāk. Ko es tagad daru? Nu, es iepriekš pareizi izdarīju. Ir šitais jau sapņu. Nu. Kubiks mazais šitais. Nu, nē. Virtuvē jā, var mazgāt rauks no dušas. Pataisno, jā. Nu, jā. Nē, nu, tas ir... Šis ir pārvērtēts. Nu, bet vasarnīca, tā vasarnīca. Kāda starpība, kur tā duša stāv? Tur arī tur no krāniem mazgāties pa vidu cūs tās zemes. Ka? Cik platība? Tie paši... nē, vairāk 55. Bet, nu, šitais ir Cārnikavā. Kādam tas uzreiz un tur kaut kur pa vidu. Es tur baigi blandījies, es nevaru norakstrot šo kooperatīvu. Bet te ūdens, es nezinu, cik tie kanāli forši ir, vai viņi vajadzīgi vispār ir, bet... Maz trautiņi. Ūdens nav tik tālu. Šeit, kur viņš palika, tas otrs īpašums. Nu pēc tam atversim. Un šeit atkal... Tas ir tāds nepareizi ielaist vienkārši. Jā, bet savukrasti nav slikti. Jā, bet šeit tu arī viņš... ūdens kanāls kaut kāds blakus ir. Nē, nu tā ir tādā. Vispār nav, jā. Nu, tā mums vajag salīdzināt salkrastus ar salkrastu īpašumiem. Nu, kāds sakrasts cernikā vispār. Ok, paskatīsimies, kas tad salkrastos notiek. Līdz 70. Un tur vienkārši. Viss, ko tu vari vēlēties vienkārši. Un tad mēs saprotam, kas notiek. Rekur, tu vari pa 90, varbūt nē, uzreiz. Pa 79, rekur, viņa te ir. 5.29 un unikāli divstāvēka. Rekur, šitais ir tā kā kaut kas līdzīgs, bet nevajags līdz tādam izpildījumam. Šitiem? Jā. 74 un pulsties iekšā. Hoppā! No konkurences uzreiz. Nu, redzi. Radiators. Nu, šitā ir tāda vasarnīca forša iekšpusē. Nu, labāk. Viņa plašāka, jā. Labāk šo. Skatāju vēl lokācija kāda ir, tad noteikti labāk šo. Man liekas, vasarnīcas ir tā kā NFTs, vai kā viņas sauc tos mākslas darbus, jā? Nu, man patīk, man nepatīk, ka šitam ticu, šitam neticu. Tu galma vairāk šitā. Tur vispār kaut ko racionāli pateikt. Nevienu vasarnīcu nevar novērtēt, vai ir kur pērkzim vērtējumu. Nevar pārdot, piemēram. Man liekas, viņas ir tādas tā kā... Man liekas, kamēr tevi konkurence un konkurence labāks. Fiškas, kuras pērk, vienkārši katrs izdomāts ir gatavs samaksāt. Varbūt vairāk un mazāk tas budžets ir vajadzīgs, tāds tie 70 pabeigti, varbūt tāda normāla, kur dzīvot, varbūt arī ziemā ap 79, jā. Nezinu, kuri tev labāk patīk? Nu, vizuāli tā, bet racionāli šī. Un ar lokāciju. Es nezinu, šita labāka vai... Nē, šita viennozīmīga. Kāpēc? No jā, pasties, kur jāstrādās. Te patās ir ezeriņš. No drona bildes jau tā bija uztaisīts. A te bija kaut kur te laikam, ne? Nē, tas bija te cits. O, tas bija kaut kur tur, vai ne? Nē, tas ir Cernikavā, jopram. Tas ir Salkrastos pie Smirdubiķa. Pagam. Kāpēc šitas Salkrastos ir Cernikavā atkal? Es ko nesaprotu. Dočna. Ko viņi reversā tagad te tirgojās? Fuck. Cīnās. Tas nav... Viņi sadarēja. Tie kaut kāds viņi, un tagad otrā pusē sēž laivā un ņirds pa mums, ne, ķipa. Neko nesaprotams. Kad tikai viņu sajaukt kaut kā. Nu, labi, anyway, jā, tas lielais ūdens tilpne ir blakus, tuvāk, blakus iztās tādas lielākas tās mājas. Piedāvājums varbūt foršākas apvičētas. Nu, labi, okei, okay. Man viņa apdīva liekas normāli. Es viņu kartūras izsakos pārdevu guļbū, kurā dzīvot ziemā kā vasarnīca, viņš teica dārgā kā vasarnīca līdz 80. Tā kā baigi dārgi viņas nepārdodās vismaz uz līgumu. Tā kaut kā. Ko, no 1 līdz 10 novērtējiet to koceni, to melno? 8. 8.
7. Jā, bet es vēl pirms novērtēšu. Es varu arī nepareizi novērtēt. Nu tā, gribētos dzīvē apskatīties. Jo noteikti var visu kaut ko nopirkt. Reku, vēl vienu bija. Tas nekas nav. Šī ir tiešām vasarnīca. Bet ārko tirgo. Tā jau var novērtēt. Nu jā, viņiem ir aģentūra. Es vienkārši te jau klikšķinu vēl vasarnīcas. Nu tā, lai varētu novērtēt. Es domāju, viņas visas jābrauc skatīties. Tev konkrēts budžets no tik līdz tik reku pa 60 var nopirkt nepabeigtu vēl, bet jau kaut kādu. Kas te notiek? Tur vasala ciema tur nopirkt. Izskatās. Reku, nu labi, zini, tie ir salkrasti, tur ļoti tālu viss kaut kas. Bet es gribu pateikt, ka vienkārši tādā budžetā izskatās, ka tā pabeigtība nevienam nav īpaši lielāka. 79, 80, šitais izstāsts ir foršākais, ne? Bet mazākais arī. Jā, nu tā viņa vizuāli visu smuki sataisīta gaumīgi, bet platība ir maziņa. Un kvadrātmetra cena ir... Nē, jūs saprast, tur kāds ir dzīvojis, vai viņi jau tā kā gatavot priekš pārdošanas ir? Es balsoju par otro. Es zini kā, ja man jāsaka vasaras īpašums, bet tas, kas saukrasti, Un tā lokācija apstājas ir kur? Lokācija. Nu, viņš tā kā tālāk no tās. Visu vai tur ir rūpīti apkārt? Pietuvini. Nu, es nezinu, cik viņi rūpa, bet jā. Varbūt viņi ir jāskatās tur dzīvē. Bet man, es ko gribēju pateikt pirms viņu vērtēju. Es domāju, tagad viņi izskatās, cik forši un tā. Un varbūt vasarā pat ir forši un tā, vai ne? Jo liela terase. Ko tev vasarā vairāk vajag? Nu jā. Vai lielāku terasi vai es nezinu, lielāku pagrabu. Nu labi, pagrabs ir forši, bet... Un vēl kas ir... Izskatās forši. Bet tad, kad tu dzīvē atbrauks un skatīsies viņu, un būs redzējis citas vasarnīcas par 80 tūkstošiem, visdrīzāk tu sajūtīsi tos 40 kvadrātus. Jā, jā. Un vēl tā jā, pamatīgi, tagad tu ies iekšā viņā un sāks staigāt pa viņu un paņem līdzi vēl divus draugus. Un ejiet jūs tur četratā ar to pārdevēju un pamēģiniet tur, nu, pagrozīties. Un tad sajūtīsi, kā tas ir 40 kvadrāti. Un tad jau tās bildes liksies bildes iztījās labāk. Nu, labi, tīri dēļ tā kvadratūras. Bet ja mēs pastāmies jaunie projekti, kas saisās 45 kvadratmetrīs, tad šitas liksies tāds. Arī, ja viņš ir izplānots labi, ja viņš ir labi izplānots, visi fine. Paldies, liels Laura, par linku. Izskatās, ka tā nav lētākais variants pēc cenas, bet pēc vasarai pielāgotākais gan, laikam, liela terasa. Nezinu, tur... Jā, nu tā smuks, ļoti smuks viņš ir. Nevajadzēja Carnikavā varbūt, bet ir arī pie saukrasiem izlikts, tāpēc ielika Carnikavā, vēl atsūtīja uz laivu, YouTube arī mēs ieliksim, pēc tam tā kā šī vasarnīca būs visur. Vēl TikTokā iemetīsim, vai ne? TikTokā vēl, ko TikToks tieši domā par šito, pa 79, ga jau 3 var uzcelt tādas pa to cenu. Starp citu īstenībā, cik maksā tādu uztaisīt? 40 kvadrāti, jaunu. Tas būtu jāprasā būniekiem. Nē, nu bet, kāds mums šitie, kas koka... Pēc idejas jau var. Tie 2000 kvadrāti. Jā, 70-80. 70-80 tūkstoši, cik kvadrāti? Jā, tur bija 44, laikam. Ok, pareiz, jā, bet pareiz. Tas ir jauns, un tas jā, nav... Pilnībā jauns. Pilnīgs ekonomu, labi izpildījums. Jā. Bija, un tur var visu caur gadu dzīvot. Tur var visu caur gadu dzīvot. Tā kā aprēķināts jau visi forši. Ar siltajām grīdām, kas ir ekonomiskāk arī. Siltās grīdas, nevis tur vieta, kur ielikt kamīnu. Jā. Vienīgais plus uz zeme. Jā, plus uz zeme. A cik maksās 600 kvadrāti kooperatīvā tādā? Nu, atkarībā, kurā vietā atkal tā. Nu, jā, bet dešas, plus mīnus desmīgs. Nu, 10-20. 10-20. Bet vai tad nevarēja lētāk vēl tur pateikt 70? Tur tā pietiņa, cik maksāja? Viss ir atkarīgs no, jā, tur mainījās, bet man liekas, tas bija maksimālais 80 kaut kādu tūkstoši. Nu, labi, jā, tur... 60 var uztaisīt, 70, nu, 80 točno var uztaisīt svaigu, jauna karkasa ēku, jā, karkasa koka ēku. Lieliem logiem līdz zemē. Lieliem logiem, jā. Ar saunu iekšā, jā, iebūvēt, ar saunu iebūvēt iekšā jā. Un siltajām grīdām. Tā kā kosmos, nesalīdzinām. Labākais ir tas, ka tur ir baigi pārdomāts plānojums.
Jo tur nav, būs tā kā Bonavā, tu teici, ieeji un liekas, uzspir pa sienu, tad tā var dzīvot. Jā, jā, jā. Tur no, tiešām ļoti labi izplānot. Tas ir, es vienkārši iedomājos alternatīvi, ja? Un jā. Jo mēs ejam tālāk virs 60, jo tuvojamies mēs vairāk šim keisam. Jā. Nu, tā kā, jo tu zini viņas vienkāršādas te. Vienīgais, kas tur ir lokācija, tā kā var mēģināt nospēlēt par labu. Tas ir dzīvoklis. Mēs pakomentēsim vasaras dzīvokli. Es domāju, ka nevajag miksēt. Labi, pēc tam Inga mēs varbūt atvērsim. Sorry, nav vasarnīs, bet tūlīt ir darījums. Un? Šito mēs izgriezīsim, Ātri apskatāmies. Edija, varbūt tu var pateikt, ko... Vasarnīcas virtu. Nu, reku vasarnīcas, vasaras dzīvoklis. Nu, vasarā darījums vismaz. Lieliem vagoniem reāli. Varēja iemest tikpat labi automašīnas. Miera seši. Varēja ielikt automašīnas un paprasīties viņu tūtās pērku, un tad mēs apskatītos. Jā. Vai kādus paklāju labāk. Man patīk paklājus vērtēt. Tur ir kamīns. Nu, te ir 1700 kvadrātā, miera 10. Māja ir pagalmā. Nezinu, vai stāviet ir. Māja apsaimnieku īpašnieku bija mēbeļu gaismas, jo stāviet uzreiz game changers. Vai tu var spiest maksimu vai nē? 118 tūkstoši pirmkārt pa divnieku jau ir daudz. O, 68 kvadrātā tas arī ir daudz un liels. Tur ir kamīns, tur ir šurpu turpu. Tā... No visa redzētā un tos, ko es zinu, es varu pateikt tā, ja tu pērc sev un tev patīk, ok, vai mēs pārdot viņu par šo cenu? Varbūt, gan jau ka jā, kad viņš ir izlikts. Vecs vanu sistēma. Jā, ir jāatjauno 25. No 5. Tagad 8 no 10. Nu, tā kā pirkt ar aprēķinu, tas tā kā novērtēt viņu varbūt varētu par šo. Tur jāskatās māja daudz jautājumu. Bet nav kosmos, nav nekas nereāls, var strādāt. Ja beigās izrādīsies, ka tā māja ir tur baigi labā un tā, bet izskatās, ka vidēji. Ir ok, liels dzīvoklis. Liels dzīvoklis, liela cena. Nu, gala. Jā. Kvadrātmetra cena ir ok. Es boikotēju. Ko piedāvāju, es saprotu, mēs ejam uz vasaru atpakaļ, uz vasaras īpašumiem. Es ceru, ka Ingai viesu skaidrību. Es tikai neko nepateicu. Es tikai noteikti nepatīku. Nē, korekts īpašums, korekts cena. Nu, vairāk mazāk jā, ja tu kvadrātā skaties, jā. Ko sagat par šo? Krists jautā. Par ko? Nopietni dzīvoklis, nē, vai tas nav dzīvoklis? Tas ir dzīvoklis. Nevar zināt, pagaidi. Varbūt tas ir... Zirbnīkals. Jābūt uzrakstīts, ka tas ir dzīvoklis, Zirbnīkals. Pagā, bet tur ir vasaras īpašums apsies. Rekur ir vasaras īpašams. Es saku no jumtiņu. Pagaidi. Rekur pa vidu. Tā, rekur, šis ir... Vasaras īpašams. Vasarīgāks īpašams par šo, kur mums iesūtīja. Kodi renovēt māju. Kāds zin šo māju? Nē. Zirbnīkalnā. Es arī šitajā neesmu bijis. Renovēta māja. Mēs būsim ļoti viegli pievērsīsim uzmanību dzīvokļiem, ja godīgi. Jo mums tas tā kā Bērzupes vasarīga iela. Bērzupe. 23. Ar ko tev asociēs 23? Es nekomentēšu no vienu dzīvokli. Tāpēc, ka tas aizņem laiku un cilvēku. 1500 kvadrātā renovētā mājā, man liekas, ir ok ar remontu. Jā. Es tā kā... Tas tā, uz ātrumu. Ja kas, mēs varam bez maksas aizbraukt, apskatīties un novērtēt. Čau, Rinaldi. Guna. Ko tu atsūtīji. Un tur būs zemes gabals, lauksaimniecības zeme. A, tos īstenībā būtu vasarīgs īpašums, ne? Nu, tur varētu uzcelt kādu moduļu māju. Nu, va. Nē, nu, jā, un tad tas būs īpašums, kurā var dzīvot. Arko. Tur jau viss tās pēc viesnīcas, ne? Nu, jā. Bet kad tad biznesa viesnīca ir? 300 kvadrāti, 395. Laukos. Beku ciems. Beku Ogre. Ciems. Man liekas, ka jā, kur Ogre, Beku ciems. Kur ir Beku ciems? Cik ir zeme? Tu ir apsīsimies. Mežā. Beku ciems. Bet tu nebija platībam zemam, ne? Zemē. Tas ir otra pus Daugavai. Zeme pretī Ogrē kaut kur. 9 hektāri? Jā, 9 hektāri. Nu, okay. Alarm sistēma 24 euros per month. Kas te vēl ir? Tik daudz.
Tāpēc cilvēki parasti nezvana. Es negrib. Slinkums lasīju. Jā. Tā. 9 hektāri zemes. Kur ir rakstīts? Arī, kur ir rakstīts. Es tiku skaitļiem par šitie visā skatos. Un tad vēl uz lieliem burtiem 300 metru gara Daugava. Kas tur ir sadalīts zemes gabalā? Ir iespēja sadalīt 5000 kvadrātnedēļos gabalos. Ok. Nu, labi. Uz attīstību iespēju. Paskatāmies bildes mazliet vēlreiz. Un tur ir 309 kvadrāti. 395 tūkstoši. Ko tik nevar nopirkt pa 400 tūkstošiem? Bet paskatīsimies, kas ir šis. O, un tur bija tirga Daugava, ja, tie 350 metri? Jā, nemaldos. Cik tā māja maksātu uz štuka 500 zemes gabalu? Te vairāk ir tā zeme, tāpēc tas cipars man pirmais likās kā bijis pārvērtēts. Ņemot vairāk, ka tur ir 9 hektāri un pie ūdens un tevi 350 garu metri. Nu, tā kā make sense. Jā, Edijs ir bieži strādā ar šādiem īpašiem. Vismā tu arī, nu, bet, kad tev tur ir stāv māja, kas maksā 150, bet tad tur ir vēl zeme, kas maksā ekstra kaut ko, un beigās tas maksā 350. Mm. Tu skaties to māju, kas tas pa murgu? A, beigās tas viss ir fain, jā. Jā, nu. Bet pircēji atrast ir tā savādāk. Citreiz pat divi vajadzīgi. jā, nē, nu, bet jā, jā, jā. Nē, nu, bet pasties tā nopietni, ja tu viņu nopietni, 50 tur 400 tūkstoši ir. Tu paņem tos divus zemes gabalus sadalē un pārdod katru pa 50 tūkstoši. Tu jau esi jā, bet ir, ir maz cilvēku, kas ir gatavi ar to ņemties. Jā, tāpēc esam mēs. Ja, es tieši gribēju teikt, jā. Un tad spēlējies aiz tās Raimas vēdīs. Tāpēc esam mēs. Jā, nē, mums patīk saskaldīt īpašums. Jo vairāk daļās, jo labāk. es jokoju. Vai jūs, es vienkārši jau esi iemantojis šo slavu slikto. Nē, nopietni, centrā dzīvoklis, kad dala mazos pavisam, man nepatīk. Man patīk liela dzīvoklis. Es pat biju skatījies šo piedāvājumu. Bet šis vispār nav tālu. Tas nav tālu. Reku Čekavā? Vai tu brauc par Daugmali, jā, taisni, vai otrādi, vai tu brauc no Ogas, tur bišķiņas priekš, pār Hesam, un tad atpakaļ ceļ. Tur ir labs ceļš. Man tagad tāds bliss reāli, es uzreiz atcerējos. Es tikko komentēju Daugmalē mums, vai kaut kur te pie Daugavas, var sakot, 13 hektāri vērtējums ir bijis 900, kuram es neticu nevienā brīdī, 900 tūkstoši, bet var būt. Bet mēs nonācām pie 7 eiro vai kaut kas tur kvadrātā 5 eiro. Mums ir pa 5 eiro te kaut kur kancer sili. Pa 5 eiro kvadrātā 24 hektāri jau sadalīt zemes gabalos, jau ar pieliktām elektrībām vēl kaut kas. Nu, vienkārši ciemat attīstībā es vienkārši pagaidām komentēju. Ja? Bet jā. Tur 5 eiro kvadrātā šeit ir. Cik tur bija hektāri? 9. 9 hektāri. 9 hektāri. Reiķināsim, ka māja nāk pa velti. Nu, tas ir stūbi tā reiķināt, bet jautrības pēc. Es nezinu, kuram tagad ir jautri. 395 tūkstoši dalīts uz 90. Tas ir 4 eiro kvadrātā. Jā, nice. Pa lielam zeme nāk, māja nāk pa velti. nu, nu, ja tu biji gatavs pirkt kaut ko citu līdzīgu. Nu, jā. Saka, tu viņu nopirks un tu būsi, ja tu viņu sadalīsi un pēc tam pārdosi mazākos, nu atstās piemēram sev divus hektārus un tā, ko trīs. Nu, ja tev ir laiks pēc tam tur 5 gadus ņemties, bet nu, tu jau tāpat tur dzīvosi it kā. Paliem tu dabūsi pa māju pa velti. Ja tev ir nauda, ko nopirkt tagad pa 395 vai arī, nu es nezinu, cik būtu vērtējums, cerams, ar ko var palīdzēt? Nu. Nē, nu ja tu... to drīz pa mums ar šitā teiks. Kad man ienāca prātā, ja tu māji nopērc kredītā, un tu pēc tam gribi sadalīt zemes gabalus un pārdot, to banku vispār ļaut? Tu jau viņam to nesaka sākumā. Nu jā. À, nu jā, jā, jā. Tu izdari visu, un pēc tam tu sāki. Pēc tam tu tāds, zinot, man te pamainījās plāni. Tā kā tu nopērc dzīvokli viennieku centrā, un tāds nopērc tā kā sev, un tad nākamajā pēc zemes grāmatas nostiprinājuma. Tu tāds, ziniet, man plāni pamainījās. Tikko vakar, reāli. es sapratu, ka, nu, bet, nu, jūs taču atļausiet man viņu izīrēt. Ach, tu. nu, labi, 80 eiro gadā. Labi, nu, tu saskaldīsi, kur zemes robežu plāns? Īsmā meklēsim viņu kādas traskatīsim? Nē, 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 nē. Es domāju, ka mēs vieta ir ļoti laba, vieta ir ļoti laba. Tur forši tas, kad arī garām tas nu, ceļš viss, kas iet, ir ļoti labs. Beku ciems. Un man uzreiz tās ziemas, uzreiz atbaidi gribas slēgt ārā, bet kurš tad tas ir tas īpašums? Nezinu, kur viņš ir. Ā, bet tur ir vairākas mājas. Pagā, tur nebija kadrs? Jā, jā, tur ir sabiedriskais brauc, apsies reko pietur. Gribu redzēt, cik bieži brauc skaties.
Pastāstīsim, kad tas numurs nebija klātība. Rekuši idejas. 7.13. Vienu reizi dienā. Pareizi saprotu, vai tas ir nākamais? Es nezinu. Varbūt tuvākais. Ņemot vērā, ka pulkstenis ir puses 10, tad varbūt tas ir tuvākais. Toču tas laikam tuvākais. Pasties, sludinājumi vienu katrs numurs pievienots. Tas būtu jauki. No. Nē, nebūs. Nu, labi, bet no 1 līdz 10 novērtējiet šo. Es teiktu, 8. Zini, kā es viņu tirgotu? Es viņu reāli tirgotu... Pirmkārt, es varbūt viņi... Varbūt... Nu, domātu par to, vai tirgot kā zemi arī vēl atsevišķi, ja? Un bez mazliet ar piebildu, ka tev obligāti jāpērk arī māja, vai arī tev jāsagaida, kamēr es atradīšu pircēju māju. Nu, ķipa tā kaut kā. Un otrs puses viņi noteikti gribētu piedāvāt māju. Nu, baigi daudz skatīsies par 400 štukā māju un domās, kas tas tāds? Man nevajag nekādu zemi. Vēl mašīna iebāz iekšā, ja, kur tu gribi pārdot. Tā ir, jā. Un pieliec vēl 10 tūkstoši. Un tad varbūt sameties ar vēl kādu, kurš ir, nu, saprotam. Cilvēki, kas meklē kaut kur tur tālāk no Rīgas, pa tādu cenu neskatīsies. Nu, nē, es nesaku, ka ir kaut kas slikti izdarīts ar piedāvājumu. Piedāvājumam viss ir kārtībā, bet problēma ir tā, ka tā ir tā problēma, ka tev tur viss kaut kas ir iekšā un it kā cena ir reasonable, bet, nu, viņai ir vairākas lietas tur iekšā un no viens kā, nu. Prasītos vēl kādu droni bildu, lai būtu tāds kaifīgs skats uz kopu. Bet zinu, kas vēl radās jautājums? Vai tie... Zemes robežu plāns. Kādas zemes robežu? Tas ir pirmais, ko es gribu, ja tur ir 9 hektāri. Kamā. Bet jautājums ir 9 hektāri, vai viņi ir visi pa zemi, vai ja tur ir tie 350 gar ūdeni, vai tas iet vēl ūdeni iekšā? Es nezinu, ko tas nozīmē. Nu kā, nu es, reizēm, kad tu vari nopirkt vesot trešdaļu ezaru, jā, nu kā piemērs, tur iet iekšā. Tas jau tev neko nemainīs. Nē, nu kā, tu no 9 hektāriem tev var... sēdēt reāli tajā krastā un visi mācīt. Tev tāpatās ir, tā tavs josli. Jā, Raju, bet tu no 9 hektāriem piemēram tikai puse ir uz zemes. Nu, es sapratu, jā. Nu, tad jau tas ir... Interesanti vairāk ir, cik māja ir tu Daugavai. Ja māja ir pie ceļa un tur ir tas tur, tad sanāk, ka tu tā kā nedabūsi to... 10 minūtes ir reāli. Nu, reāli, ja tu pārdos to zemes gabalu beigās, tu tur nekādīgi. Varbūt tāpēc arī tur nav tas robežu plāns. Es nezinu. Nu, jāpapēta būtu smākāk, ja gribi tīpaši dalīt. Bet tā vispār šeit ir potenciāls. Jā, ar dronu varēja tādu smuku uztaisīt, to bildīt. Tas ietopīt laiku. Vasarai arī viņš tā kā atbilstoši. Man patīk, ka priekš laiva vasaras īpašums viņš ir perfekt. Paldies, Lēls. Super. Vēl bišķi pievērt. Normāla māja. Nu, pasīst rokotas čūnas arī. Jā. Man pat tā krās labāk patīk nekā šitā. Nu, jā. Gaume. Pa gaume nestrīdās. Normāls, labs kejs. Man patīk. Tu teici 9 vai 8? 8. Jā, tu? Es teiktu arī 8. Dēļ piedāvājumi, jā? Ja būtu ar zemes robežu plānu, vēl kaut ko piedāvājumi dalīt, vēl divas cenas, tik pa to, vispār. Bet nu, šitā bilde man nelieca nekur, kur tūlītās ūdens ir blakus. Daugavu nopirkt nevar Gunda raksta. Nē, ezeros gan ir, es zinu, kad, bet varētu būt taisīt, tāpēc bišķi sabūst. Bār nopirkt veselu ezeru. Ir ūdens, nu, iekšā ūdenī. Tur mums bija viena māja arī, es neceros, kurš tas atzars bija, bet tur arī sanāca tā, ka tad, nu, tad jā, tā kā nāk līdzi, tev vienkārši zemes robežu plāns iet iekšā. Ūdenī neiet, māja tiešām nāk bonusā šeit, Gunda saka. Vērtējums ir 275. Ja taisītu vērtējumu atsevišķi nodalāmajai zemei un mājai, vai tā nebūtu lielāks tas vērtējums? Nu, tā kā divi vērtējumi, vai kur problēma sadalīt? Nu, tā kā... Nu, nē, 275. Kosmonauts. Nu, es nezinu, ja māja nāk bonusā un vērtējumā, vērtējums ir mājai... Tā kā, nu, jā, tas, kā būtu, ja novērtētu vienu pašu zemi, cik būtu zemē vērtējums? Bet pa lielam tā sanāk, jā. Nu. Labi, mēs skatāmies pēc biznesa viedokļa. Šajā gadījumā te ir vērtējums pēc reāli. Pasūtītājs, kurš man grib māju, vai ne? Un viņš tās... Jā, nu uztaisīja, nu māja maksā. Tas ir tas, ko es prasīju. Cik šitā māja maksātu uz štuka 500 zemes gabalu tur? Jā. Nu varētu būt kaut kas zem 250, apmēram tā. Tur ekstra tā zeme nāk klāt. Cik viņi par ir liela? Māja? Jā. Mēs iespringām par zemi. Nē, 300, man liekas, bija. 309, jā.
Nu, tipa liela, bet nocīšanas izstāvas. Bet tur apkārt nekā pieskaitu, nav. Tev viskārt garāža vēl ir pieskaitīta. Varbūt šķūnas. Jā. Es to pat nezinu, vai es liktu iekšā. Jā. Bet tur baigi daudz sarakstīts, baigi ilgi būtu jālas. Nē, nav laika. Vispār, kurš mūsdienās lasa, vai ne? Nu, tā arī ir īstenībā, tev piezvanā. Tā arī ir, jo garāks teksts, jo mazāk vēl lasīt. Ei, Igors Krīps, reāli. Un tad tu uzraksti sīkāk informāciju, un tu domā, kas to vispār raksta? Un bet, ziniet, mums pārdevējiem, mums ir tāda nianses, ka mēs lasam. Jo tagad tev atnāk garš epases, tu lasi, un pēc tam notiek brīnums, tu sāc arī rakstīt. jo, ja tev cilvēks uzraksta, tev jāraksta atpakaļ, tu nevari zvanīt un izmantot savu vērto veidu. Tad, kā atrodas kalnā, tāpēc plūdi riski nedraudu un es maidiņšu. Tas tā Jēkabpils jā. Kontekstā? Jā, jā. He. Nu jā, 49 tūkstoši. Kas tas ir vispār? Pārdod māju klusā privātu māju rajonā, labi kaimiņi. Salonis un gaišas istabas. Nu, es domāju, kārtē paskatoties vieni skaidrs, ka plūdu nedraud. Viņiem jau... Jā, nu, viņš bija tur... Tā kā... Visi, kas skatās Jēkabpilī, jau, nu, tā kā paši papētīs plūdu jautājumu, es domāju, to varēja nerakstīt. Bet, nu, labi. Varbūt šis links tiek visiem sūtīts, ne? Tā kā viņi... Un tad tā kā, o, Jēkabpils, kāpēc? A, varbūt vienkārši cilvēks pieredz, ka viņi visu laiku zvanu, tas ir pirmais jautājums. A, draud plūdi, tad viņš pēc... Visticamāk, jā. Es un viņš ierakstīja vienkārši, lai cilvēki beidziņu. Cilvēkiem vārds Jēkabpils vienkārši tagad kādu laiku asociēsies ar to. Katru gadu bezmaz. Nu, lūk, re, kur ir tas... Bildes tuvāk. 49 tūkstoši šis namiņš Jēkabpilī. Tas ir vasaras īpašums. Posties kāds šķūnis uz tevi skatās. Ir kaut kas remontāts, it kā nav remontāts, jā? Pareizi? Nu, kā parasti vasaras īpašumos, jā. Re, kur ir jautuls, ja kas? Nu, ziemā arī laikam. Tu esi lietas kursā? Es nezinu, kāpēc man liekas, ka varbūt... Liekas pa dārgu. Man arī liekas pa dārgu, jo es to māju baigi... Nu, 751 kvadrātmetrs. Es Jēkabpilī zemes gabalu cenas precīzi nepateikšu, bet es pateikšu to, ka... Nu, cik viņš maksātu Rīgā, es tagad domāju. Un Rīgā, nu, tā kā... Kur dārziņu kooperatīvi ir, ja? Jā, es domāju, ka šitā tā stāvoklī tur būs kaut kādi 600 kvadrātmetri. Cik tas ir? Es teiktu, tur 700-800, bet nu nevis 800 štuk. Pa daudzus būs priekš Jēkabpils. Nu, man nav bijis. Nu jā, 3-4-5. Tas, ko tu teici, 600, jā. Bet es, kā, ot reku ir un reku nauda, jā. Nu, mm-hmm. Es domāju, man sākot... liekas, virš 40, vispār es viņu neredzu. No otras puses, Rīgā viņš varētu tā maksāt tur kaut kur dārziņos, ne? Nē, dārgāk būtu dārziņos. Cik maksāt dārziņos? Jā, būtu dārgāk. Jā, būtu dārgāk, jā? Okay. 70? Nu, es tā domāju, jā, kaut kur tā. Ok, sorry. Es visu laiku to cekulu atceros man. No, tāpat paskatāmies, kas tur vēl ir. Jo, tas nevarēja saprast par to jumtu, jo man liekas, tur arī jumts jāmaina. Tur viss jāmaina. Un reitiniers izmaksas pats zina, kādas ir tāmēr mājām. Rekur pa 50 var nopirkt vēl vienu, daudz konkrētāk, tā kā, bet es nezinu, kas ir foršāk, katram savs laikam. Ķieģeļas tirgu. Ja nu iekšpras nav bildes, iekšā redzams, noteikti tur ir ķieģeļi tikai. Jā, bet no otras puses, nu, te jau arī man ejot, Nē, nu labi, varbūt, ja kāds pērk, lai var palikt un dzīvot vai kaut kā tā, jā, un ar laiku taisīt. Nu, jā, bet pa lielam viens un tas pats gandrīz stāvoklis. Nu, labi, šis ir trakāks, laikam. Visi loga aizlīmēti. Nu, tā kā... Nu, bildes nav no iekšpuses, izskatās, ka tas ir kaut... Tur iekšā varētu būt, nu, pilnīgs čau. Jā, katastrofa. Zini kā, man liekas, tas ir drīzāk izsolē dabūt šitas... Viņš tā nofotografēts no ārpus un iekšpus, tu netiec iekšā. Vai arī pēc plūdiem vienkārši, es gribu prom no Jēkabpils. Māja ir nepabeigta būvēt un bez remonta. 50, jā. Ja? Kas tā tāda? Bet tur 132 kvadrāti. O, man šitā liekas interesanti. O. Pa 55. O. Nu, lūk,
Tur 49. Nu, labi. Nog! Un es gribētu uzreiz ēdīšu šeit sešu tajā mirklī. Jā, pa cigāru kopu. Sešu. Vasarā. Un viski glāzi rūpēt. Un domā, kā pabeigt visu līdz galvu. Uz ekspēr... Nē, jūs pamanījāt? Apdomā malā. Dzīvi. Tas ir ceļa malā. Es pamanīju, jā. Tas ir vairāk tāds... Bet nezinu, jums ir mainīts? Un, plus es kā konkrēti norenovēt ārpus. Jā. Nē, tā ir simpātiski, tieksim tā. Mm-hmm. Varbūt nav mans stils, bet... Uzlīdz kartē, kur ir, kurā vietā atrodas. Pagatavot apzīsimies. Bet tas ir pie paša ceļa. Nu, tā kā rīktīgi pie ceļa. Nu jā, bet tas ir nu, pilsētā pie tur? Ceļa vai... 2000 zem. Ir ok, no, ir ok. Tur vēl ir klusāka tā vieta, ja nekā... Nu, tev nav lielais ceļš. Jā, nav šitais Rīgas iela. Jā, katrā pilsētā Rīgas iela ir lielākā iela, ja? Jā, bet vai tas nav plūdu vieta? Plūdi. Man pasīties internetā, es redzēšu plūdu karti. Labi. Noteikti, ka redzēs. 55 tūkstoši. Pieņemsim, ka tas nav plūdu vietā. Nu, šeit arī jātais remonts, un tajās abās jātais remonts. Nu, tā kā šis ir reālākais case, laikam, ja vien, nu, tev nedara tas, ka pie ceļa. Bet, zin, kā labāk tais remontu vienā pusē, nu, tā kā āru vai iekšu, nevis abus. A, ko labāk, āru vai iekšu? Es taisītu, laikam, iekšu, es iekšu uztaisīt tā, kā es gribu. Man liekas, ka iekšu dabūt augšā ir vieglāk. Jā. Bet atrast arī kādu, kurš izdarīs, bet mums būs... Tu nevar zināt, no kārpusu taisīt. Kā tas viņi taisīja, jā. Ir mums pārējais. Tā kā tikko iepriekš teica, parasti tā plējabili. Nu, tas ir tāds... Mm. Nu, labi, to var kaut kur palupināt nost un paskatīties. Pa cik iecevā mēs to pusmāju tirgojam? 38. Nu, lūdzu. 38 tur, Jēkpilī 49 atsevišķi stāvoši. Iecevā mums viņa ir... un tev zvana pa viņu? Šodien zvanīja. Tā man izdēja, sludinājām ārā, jo bija neprēja. Reiknies, viņa pēc remonta viņa nostāsies uz kaut kādas 170 tūkstoši. Pie mājā? Pie mājā viņa ir? Nu, kur ir? Jā. Re, kur? Nē, es gribēju... Šitā ten. Smuki parādīt šo pulsīti. Nē, tā ir vismāja. Tā izrādes vismāja. Jā, vismāja? Jā, tā ir vismāja. Cik tur kvadrātmetri? Sotaks. Sotaks pa 39, ja? Jā, mēs novērtējam. Tā ir vismāja. Tu teici, 600 būs pa daudz vai kaut kā tā tajā vasarnīcē, ja? Nu, mums ir 380 kvadrātā šeit. Arī 640 zeme. Un otrs puses mums ir rekurtē. Un pa to nezvan baigi daudz. Tad kāpēc, lai par šo zvanītu daudz? Mm. Mm. Kas viņu atsūtīs par? Nu labi, Jēkpils ir krūtāka par Iecavu varbūt savā ziņā, bet no otras puses, nu, tur... Jā, Iecava ir tuvāk Rīgai. Jā, Iecavā varētu... Ja tev būtu jāliek uz kādu naudu, uz Iecavu vai uz Jēkpili? Uz Iecavu, jā. Ok. Nu, tas domās pirkt kaut ko, jā. Pat ja tev nevajag. Jā, nu iet lielāks. Es tā domāju, ka tur pieprasījums ir lielāks nekā. Caur Bausku visu laiku visi tur ceļojās. Un... Jā, ok. Nu, tad šis ir pa dārgu. Nav variants. Šis nav variants. Nevienā brīdī. Nevienā brīdī, jā. Tas izklausījās skarbi. Tā. Jā, diemžēl jā, bet tur ir vairāk pa 3-5, man liekas. Krist, es ceru nokomentējām. Nē, Krist, tur es ziepnieku un dzīvokli tā. 395 49 rekur jā, Lāsma ceru nokomentējām gan ok es domāju liest 39 un zaudēt neko nezaudēs tāpat un tad pēc tam bet domā cerība, vēl ka būs zvani, jā, ja tev nezvani jau divas nedēļas nu tad. Vai ir otrs variants liest pa 69 un gaidi kādu kuru nu tā kā kurš nezinu tur bet tā jau ir nu, nav tālu no krāpniecības par to vērtējumu, jā, rekur Guna raksta, jā, tie 270 bija, Daugo nopirkt nevar, un Raivi aizņemšos kopā, aizņemsies dronu, tev būs kopā jābrauc fočēt. Guna, jā. Tur obligāti vajag neaizgāju no sarsemes bildes. Mm. Nu, nekas, kā saka, visu pulveri neišo pirmajā, pēc tam nākamā marketinga kārta ar dronu bildēm. Tas tā arī mēdz būt. Sadalīt problēma, čakars plus laiks. Nu, tas jau...
Man liekas, uzreiz labāk. Jā, noslēdz roķeni un... Ar mūsu klientu. Kādu no mūsu klientiem? Aha, māju ar 2500 vajadzētu dalīt nost, viņa raksta. Nu, jā, jā, tas viss ir pareizi. Jautājums, vai māja ir Daugavas krastā? Ja māja tik tālu, promis teikt, ka vajadzētu 2500, bet 1 hektāru. Tu ir kāds stāpīju tev 9 hektāri. Nu, taču nu, nodala, cik tev vajag, un tad pārējo pārmēr. Ārcē vien to hektāru. Jā, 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 es esmu pilnībā absolūti piekrītu. Ja ir tik tālu no Rīgas, tad hektārs jā. Ir. Un ja tev ir pie labi. Upes, tad, nu... Nē, nu galvenais līdz upei Davalk. Kā? Lai Davalk līdz upei. Nu, jā. Nevis pārdot visu priekšā, un tāds, oh, well. Jā. Nebija plūdu vietā, bet pirms gada tirgojās pa 8K. Un tagad pa 30, tas, nu, jebkurš bija dārgāks. Viņi visi iespējams bija... Iespējams pa Jēkabpils. Nu, protams, pa plūdiem bija Jēkabpils, un tur bija jā. 30... Ne, 40. 40 pārējā. Un pirms gada bija pa 8K. Tāpēc, ka uzzināja, ka ir plūdi, tad uzlika vēl 40 nieko. Es nezinu. Nē, tā kā uzzināja, ka nav plūdi, un tāpēc uzreiz cena uzkāpa pat 40 štukām. Jo tā ir droša vieta. Izlika sludinājumu tā, ka bija plūdi, laikam. Es domāju, ka Jēkabpilī, tāpat kā visur, var apstīties plūdu kārti un paskatīties, ko tas nozīmē, bet baigi jau tur... Tāpat tās arī Google, ja iemetīs Jēkabpils plūdi, tev jau kaut kāds bildes būs, tu jau redzēsi. Kaut ko sapaties. Ogre, taču arī plūdi bija. Vai kur tur bija plūdi? Tā, nu, jā, Ikšķilē bija plūdi? Ikšķilē bija nedaudz. Nu tā, ka rāda ziņās jā. Un kāds ar laivu brauc. Nu tā ir bijis, vai ne? Dzērumos ir bijis. Dzērumos ir bijis plūdi. Rīgā pie Krastmalā bija plūdi arī. Jā. Nu viss kaut kur ir plūdi pa brīdim. Tā kā, nu tā. Ko... Man bija kaut kādi varianti, kad klienti prasa klausa, ko domā par to, ko domā par šito. Tur kaut kāds arī vasarnīcas un es saku, bija perfekts moments, kad pavasarī varēja laicīgi aizbraukt. Un perfekti redzēt, kur bija plūdi, cik tālu ūdens ir gājis pēc ledus kaut kādiem vai ūdens pazīmēm. Kolēģis ieraudzīja, mēs skatījāmies to iecevus mājodiem. Un re, kur ir vēl vasaras īpašumi. Paskatāmies mūsējos, ja mums neko nesūt. Nu, uzmet aci. Tīri uzmest aci. Sezonas izpārdošana. Meldri. vasara. Priekules 30... novacs. Ā, Priekuls novads, nu jā, tas ir tā. 1,3 hektāra. Ā, tas tā ir liela, diena, kur zemes novads, tas ir kāda starpība, tas ir otrs krūtākais novads aiz, pa vienu tas ir krūtākais novads, jo, nu, ir Rīga, un tad ir šī vieta, un tad pēc tam viss pārējais. es mazliet jokoju, bet tāpat laikā mazliet taisnības tur ir. Kā tā nav, jokā nu, savu taisnību? Jā, jā, jā. Apsies, kas... Līvānene. Nu, cik tu baldonē Līvānene pārdēvi? Normāli cenīs, man labs īpašums bija jātais, ja? Mēs turēs baldonē pārdēvi, ne? Jā. 98 bija. Man liekas, 120. Nē, kaut. Tas pirmais, tā ka man turēs arī bija Līvānene. Atceries? Aiz ogres. Ā, labi, tas bija jau 3 gadus atpakaļ. Jā. Bet lauku īpašumu, ja mēs skatāmies, jā? Jā, jā, tas bija 3 gadi atpakaļ. Nu, skodas. Tas jau ir ārzemēs, ja? Jā. Un pasties ceļš, cik tu lauka īpašuma tas baigi svarīgi, ne? Nu, kā kuram, jā, tev tas nepatīk, jā, es zinu. Jā, man noteikti tas nepatīk, man vajag mežā. Tev vajag mežā, jā, bet normāliem cilvēkiem. bet jā, tu vēl tur kaut ko pats, kaut ko tur nu, bet vāri, ja tev ir 1,3 hektāri, kur tu mežā? Jā, nu, tad un gribi kaut ko pārdot ceļa malā, tad perfekti. Vai arī nu, tā kā tu nelīdz galam gribi tādu lauku īpašumu, kur vispār klusums, bet, nu, lai tev pieejamība, tu tur brauc sveikala, nu, labi, varbūt var bišķi tālāk. Tu gribi dzīvot laukos, bet pilsētas sajūta. Nu, pieejamība, pilsētas pieejamība. Nu, tagad, jā. Tas asots gar iet gar pašu māju? Nē, gar pašu, nē. Nē, ir pasties reku. Ā, tas ir... bet tas ir ceļš uz netas uz to. Uz nekur ir. Nē, nē. Ciematu... Tālāk, jā. Nu, stūvi, ka tik tūvi, jā, tam zemes gabam rekrupagam. Un arī pa 39, jā? Nevis, nu jā, tas pa 49 bija šies pa 39, jā, ka pilī pilsētā šies bišķi ārpus. Jūt, skaties.
Ā, nu tā ir, kur viņš ir. Mhm. Ko domā, rāju par šādu cenu? Ā, iekšas bildes. Nu, nav. Tas ir, ā, ne ir gan? Ir, jā, ir. Nu. Nice. Baterijas nav. Nav tik traki, kā likās, ka būs. Jā, īstenībā, vai ne? Jā. Vasaras īpašums. Vasaras īpašums. Man viens paziņa nopirka māju un zemes gabalu mežā, nekurienē. Jā, tā kā tu teici, reāli. Pa 10 štukām, laikam. Un viņš katru vasaru tur brauc paliek pa nakti kaut kādu nedēļu vai 3 dienas un trimmerē visu apkārt. Un tā ņemās riktīgi. Forši. Nu, tā kā uztur viņu. Palielam normāls aktīvs, man liekas. Ja viņš viņu tā visu laiku trimmerēs un braukās, tur viņš iebraukās to ceļu. Viņš, un vasarā viņi ieliks pa 20 kaut kādā brīdī un viņa aizsies, man liekas. Un viņš vēl pie tam izbauda vasaru, zin, tā kā, no jā, nu, savā jā. Ziņā. Vai var pat ne pa 10, kad tik nebija vēl lētāk? Nu, reāli ļoti lēti mežā kaut kur, zin, tā kā rītīgi. Nu, šitāds jā, viņš ir. Nu, nu, tāds, ja var tā teikt, nu, tur nekā nav, bet it kā viss, ko vajag. Jā, jā. Zeme. Hektārs, māja 150, ķipa dzīvot var 39. Kur viņu vispār likt? Pie mājām vai pie viensētām? Vai kur viņu likt? Labs jautā. Jā, es laikam drīzāk liktu pie lauku viensētām. Bet pa 39 tur būs labāk variant, ne? Nav teikt. Ja? Kādam jā, tieši ceļa teikt. Pieejamība būs jā. Uzreiz case, ja? Jā, varbūt tur būs kaut kāda, zin, tur hektāra, bet tur sabrukus māja. A šit, jā, tiešām šitie var dzīvot, vai ne? Jā, šitie mīlīgi var dzīvot, jā. Kā domā, viņi pārdosies par šito cenu? Nokaulēs uz 3-5 un pārdos. Nu, kaut kā tā varbūt arī varētu būt. Nu, labi, kas mums tur vēl bija? Varbūt ir links? O, ir links. 105 kaut kas. Arī kur 103. Lūdzu, nekomentējiet cenu. Nē, nokomentējiet cenu. Sorry, es jau domāju. Iemet linku, lūdzu šito neskatieties. Ok, labi, es atvēršu un neskatīšos. Inese mums atsūtīja ogrē. Arī. Interesanti. Pie privātmājām, sorry. Pie mājām. 2,9 hektāru, 110 platību. Ogre Birzgale. Tas arī pāri... Parādās lokāciju uzreiz. Tas arī pāri Daugavai otrā krastā. Ogre 110. Bet parāda lokāciju. 110 kvadrātmetri. Tā tak nav ogre. Jā, tas ir, tu pārbrauc Hesam pārti, brauc vēl uz priekšu. Tā kā no Rīgas brauc Ķekavu. Jā. Pievils bišķi tuvāk. Točnē ir ogre. Tie jau gandrīz vecumnieki. Ja viņi ir tur, jā, nu tur labs asfalts iet garām. Kur ir vecumnieki? Te pat kaut kur arī bija, ne? Točno pareizā vieta ir ielikt, vienkārši cilvēks paņēmis un atzīmēs kaut ko. Nu, galdnieki viens, jā. Es nezinu. Nu, to grūti pateikt, jā, jo Bīras gala ir, man liekas, vēl uz priekšu. Man liekas, tā ir lielākā problēma, ko cilvēki dara sludinājumus, liekot, viņi vienkārši kaut ko uzspiež. Galdnieki viens. Tev Jelgava piedāvās līdzās. Ai, pagāj, kur tas Hess? Ogrē, rum, galdnieki, Birzgale. Re, kur Birzgale ir? Un viņš bija lejā cauri jābraucot? Nē, augstā. Nē, aizbraucot līdz viņam. Te kaut kur? Jā, vod par šito ceļu kaut kur. Šīte? Nav tā, sarku nojumot. Varbūt. Tu pazīsimies. Nē, tā Jēkabils vajā mani. Baltijumtu. Pagrieziens uz kaut kurien, un tad ir Birzgale un pa vidu pam. Ā, vat te kaut kur. Nu, kaut kur te. Kaimiņi ir, bet nav. Nu, līdz ograi. Līdz ograi tur nav tā. Arī kur ir, ne? Nē, tā nav tā. Bet, nu, sapratā tā. Es domāju, ka vai... tur, nu, tur ir pareizi ielikts. Noteikti jā, ir pareizi. Uz šobrīd es reiz sāku dēļ lokācijas vietas un 130 tūkstoši pa dārgu. Nē, es vēl redzējis bildes. Redzi, bet tas ir tā, ka nu tur... Nočņiks? Prikalīgi, no Fēniksa norā valsties. Bet šis zinu, izskatās no šitā. Nu jā, tur arī neviens neatradīs viņu. Bet tas ir tā pirtiņa, jā? Tad ir šitais ten nojume.
iekopts, var redzēt, ka ļoti, ļoti rūpēts. Un cik daudz tas atšķir? Redzi, tev visus papīri vienāds. A viens ir iekopts, otrs nē. Kā jums liekas, cik daudz tas kaut ko ietekmē? Tās daudz ietekmē. Jo, daudz ietekmē. Tas, man liekas, pirmais variants, ka tas ietekmē, tu pārdosi vispār vai nē. Jā. Un, otrais, cik viegli noturēs cenu. Jā. Un trešais, varbūt tu pat vari piepavilkt uz augšu, vai ne? Jā. Tas ir emocijas vairāk, arī, kad cilvēks aiziet, redzēt, ka ir. Un arī tas, kad cilvēks ieraudzīs, nu, nu ja ir nekopts un viss tā, tad sajūta jau par to īpašumu ir, kad nolaists. Kur otra puse? Bārs! Meklē Fēniks vienkārši. Meklē uzrakstu Fēniks. Varbūt kādreiz klondākā kāds redzējis tur? Šitā ir tā kā roba. Nu, īstenībā forši man arī patīk, ka koki ir, kur žoks un, nu. Savas dīķītes? Ceļš. Tuvu. Ziemā forši. Nu, savā ziņā. Vismaz var tikt ārā. Mm-hmm. Cik tālu ir šī vieta? Nezinu, mēs varam stīties šeit. Nu, tur ir jābrauc gabaliņš. Vēlkam tālāk, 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 tālāk. Jo, te jau ar riteni jau tā. Te laikam, ne, ja? Nu, tā ir tuvākā vieta pagaidām. Nē, man liekas, tur jābrauc ir pāri upē. Redzi, tur, rekur, šī širmeļi, kas tur... Tur, te kaut kur? Jā. Ā, tu domā, ka tur, ja? Nu, varbūt. Varbūt nav tik trāki, varbūt 5 minūtes brauk, bet tāpat tas ir... Vai arī tas ir, tā tur bija dīķis pagalmā. Ā, nē, bet tas nav dīķis, jā. Šis ir dīķis. Jā, bet tas un ir... Un šitais nav tas pats dīķis. Bet paldā tev tā kā domāt. Mm. 130 tūkstoši. Es saku par dārgu. 10. Pirmkārt, iekšdelpas vispār bildes jā, ganīs nav. Jā, es tikai teikt, jā. Nu, šitais bildes... ir tā pirts vai kas tas ir? Es domāju, ka tā drīzāk ir mājas, mājā bilde. Katls normāls? Laikam, nezinu. Es saku zem 100 tūkstoši. Zem 100? Zem 100. Un tajā domā, cik vēl? Zem 100 viņš ātri aizietu. Es nedomāju, ka ātri, bet zem 100. Es domāju, 110. Nu, skaidrs, teiktu 110 kvadrātmetri. Pārāk tuvu vecajām māju cenām pierīgā. Jā. Nu, ne pierīgā, bet kaut kur. Jā. Un no otras puses... Ā, 2,9 hektāri. Ko var dabūt pa 130 tūkstoši kādas mājas? Var dabūt... Vispār nu, teiksim, Latvijā. Nevis... Tas ir ārpus pilsētas. Nu, ja tā mēs paskatāmies Lava ārpus doma. Pilsētas. Ārpus Latvijas. Kuris var visu Latviju? Visu nevar? Tu var uzspied, zin ko? Atpakaļ uzspied. Nekustam īpašam. Mājas vasenīt? Nē, vēl? Uzspied. Jā. Kur uzspied vēlreiz? Mājas? Mājas? Zemāk? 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 Uzspied kādu vietu, nu, piemēram, ogrējā. Labi, nu, jā, bet es gribēju visu. Pilnīgi visu Latviju, bet tā viņš laikam nerev. Ok, nē, skatīsimies var. Līdz 140. Mēs, nē, tikai zem ogres mēs varam palīst un viss, man liekas. Pagaidu, tukši varēja pirmīt, tas tev ir laiks laik tā daru. Jā? Jā. Dīvaini. Nekās, paskatīsimies, ko mēs varam šeit vispirms nopirkt līdz 140. Ir pa 139 rekur. Ogre. Ogre. O, lūk. Mūra māja. Bet 2000 kvadrātmetri. Nu, kāds teiks, pa maz zemes. Un man mājā liekas, tur iekšā viss ir jādara, man liekas. Arī, jā, arī bet arī liekas. Tur vajadzēja, man liekas, ka diezgan daudz darīt. Nu, tur var redzēt, ka visi kops. Okay. Nu, šis varbūt ir labs rakurs. Jā. Tur var redzēt, ka pārējais viss ir jātaisa. Virtuve pirmo iztaisīja. Bet arī pati virtuve nav nu, baigi liela. Mm-hmm. Nu tā, var redzēt. Mm-hmm. Nu, labi. Nu kaut gan saliņa. Saliņa ir forša, tas uzreiz. Grīdas nav ielikts. Jā, kaut kas kaut loga kūla. Jo šis ir labs. Redz, nu, tīri priekš virtuvis uztaisīts. Nu, jā, nav pabeigts. Nav pabeigts. Nu, priekš bildes. Nu, vai, bet man patīk. Viņš ir, ja tu viņu pabeidz. Tur ir daudz izdarīts. Tur izskatās, ka cilvēki dzīvo tur uz vietas un paši čubina. Šito varētu nopirkt pat 100 uztaisīt un pārdot. Es nezinu, ja viņš pār... Labi, ārpusēc jumts tāds jau, jā. Bet viņiem ir tā mūra... Siena un tie lielie logi baigi gribās viņu uztaisīt tādu labu. Mm-hmm. Nu šitie logi un, smuki, jā. Un tāda māja pamatīga ogrē. 170 kvadrātmetru. Tā pa vietu es nepateikšu, kā labākā. Normāla vieta. Nu labi, paskatāmies, kas ir pa 110 kaut kā tā. Šeit arī jādara kaut kas ir. Tur arī bija jādara. 139. Ā, tu vēlētākus gribi? Es biju domājis, jā, nu, ja tur stāv 130, pasīties, kas būs, nu,
120, ka, piemēram, vai zemāk. Jā. Reku pa 129 un nopriekš šitādu. Ļoti nice. Pastīvs, nu. Bēgi, tā ir labākā bilde noteikti. Nu. Pusmāja pirmkārt, jā, dvīnena. Nu jā, un šeit smuka ir bildes, vairāk pasīks, siltu, vairāk dārzeņu nekā tajā, kur ir 2 hektāri. Nu, ja mēs skatāmies, jā. Tad, ja tu gribi lauka rančo, tas tur, jā, bet, ja tu gribi priekš dzīvošanu, pasties. Nu jā, šī, vienkārši, ja to vērtē tā kā pirkt dzīvošanai, tad tev... Tu gribi savu lauku, 3 nu, hektārus. Nu jā, ja mēs salīdzinām, tad viņiem, nu, cenu ziņā viņiem vajadzētu būt vienādiem ar vienādu kvalitāti. Nopietni, kurš viņi tirgo? Parādi, uzspēj uz numuru. Es tikko gribēju teikt, Jānis. Un Oskar ar bildes tās bija. Jā, bet šitais ir normāls case. Mm. Viņiem jā, ja viņi ir vienādās cenās, tad tai mājai vienkārši jābūt līdzvērtīgā stāvoklī. Rekur tā, kur mēs skatījāmies, zemi. Kur iesūtīja. Bet te ir jā. Tā, ka tu izeji ārā, tev ir pāgrabs, tev ir... Cik hektāri? Tev ir pirts. Nu, nepil trīs. Tev ir jā. Pirts. Tas ir pilnīgi cits pircējs. Viņam pilnīgi es... viena alga, cik maksā dzīvoklis vai An, māja. Okay, jā. Tajā, vēl... Bet iekšā, šitais jā. Ir tas, kas bišķi varbūt ir pa īsu, varbūt iekšpuse mājai tieši apdara. Tāpēc saku, ja viņi būtu līdzvērtīgā kā tā, tad, tad mēs varam salīdzināt. Mm. Es domāju, tā prasa cenu, ka tevi dzīvoja māja un vēl pirts. Bet pirts bet... bilde bija tā pēdējā, kas tur bija. Tā ir tā pirts, nu, tā, jā, tā kā no iekšpuses. Nē, redzi, man liekas, ka te ir tā, visi ir ritīgi labi no ārpuses un uz papīra, labi vieta, okei, bet iekšpusē mājai šitais ten, jā, kas ir, vai nu viņš nav pasniegts pareizi, bet nevelk uz 130 tai vietā. Tīri šis viss, kas tās parastais, viss tās tur, tā. Varbūt vienkārši nav jāpareizi sagatavotas spēdāvās. Varbūt, bet šis ir, nu, tā kā... Come on, ja tu jā, gribi jā. Pirkt dzīvošanai, šitas ir daudz labāk kā tas. Labi, ja gribi zemi atsevišķi, jā, un tad tālāk. Jā, tā, tā. Žēl Jānis nepateica Oskaram, ka, lai paņem arī dronu, lai pagalnu kopumā nobildētu. Mm. A, tur varbūt pilns tādām mājām, zini. Kaut gan tas ir pat forši, man tās komandas patīk. Jā, bet tu jau vari viņu pacelt, nu, tik daudz, lai pagalnu redzētu. Kad viņš ir ilgts? Pirms divām, trim dienām. Bye-bye, es saku jau viņam. Nu, vienīgi. Nu, kas tās tādu summu. Šito tiltu es labi zinu. Ko tu tirgo tiltu? Nē, bet... pasties 130 tūkstus par ko? Tā ir pārēja uz... Ceļš uz mājām. Nē, nē, tā ir pārēja uz Ogris otru pusi pār šito upi. Un tur ir rītīgi forši, ka tur ir... Tur ir smuks sakops. Ļoti jauns šitais vakaros. Te staigā jā. Cilvēki, tu staigā to, ka tai plūdi tādi ledi vienkārši. Rītīgi interesanti. Man vispār šī vieta liekas rītīgi forši. Bet tur tas, ir forši aizbraukt pastāvēt jebkurā gadalīte. 130 tūkstoši par ko? Bet tas ir iemesls, kāpēc nevajag pīpēt kaut ko, pirms tu tā gatavo piedāvājumu. Pilnīgs kosmos, jā. Kaut gan... No otras puses, skaies šeit, nu, te cipa runā, bet arī, apmēram, tur, nu, točno 50 tūkstoši maksā zemes gabals mājas būvniecībai, zini, tā kā Mārupē gandrīz turpa, šurpa, atpakaļ, jā, uz priekšu. Nelielākā baiga platībā. Bet tu tirgo zemi ar apgrūtinājumu. Jā, un vēl pie tam, nu, gandrīz vai trīsreiz dārgāk, jā. Un vēl apgrūtinājums, kas tev jānojauc. Jā, jā, tas ir pilnīgi, nu, tā kā... Nu, neadekvāti. Šis ir tā kā, tas ir, ot, cik tā logri nonākus, kad cilvēki jau sāk ticēt šitiem. Protams, ogrei cool, visi tā kā labajos Rīgas rajonas. Es zinu, kas ir lielāka problēma, ka cilvēki, kam ir šādi īpašumi, viņi šobrīd, viņi salīdzina, cik izmaksā uzbūvēt tik tālu. Bet viņi neņem vērā to, ka tas ir nostāvējis jau tik ilgi, kad tas vairs nav... Viņš domā, ka tu nopirksi zemi, uzbūvēs karkos, tev tas maksās tik, jā, un tāpēc es gribu tik. Jā. Neviens varbūt negrib tādu. Bet tas ir tur jau tā lieta, un tādā stāvoklī viņš jau ir stāvējis ilgi. Bet pasties, šitas ir piemērs. Cik maksā šitais? Kāpēc? Maksimums 79, ne? Ja pieņem, ka 50 maksā tāds zemes gabals. Jā. Igor. Ko? Šis ir piemērs, ka cilvēki citi paskatās, o, cik es varētu pārdot savu īpašumu, tu pasties uz šito un tāds, o, jau šitas maksā tik, tad jau man neizmaksās tik. Tā ir, ko es saku, slikts mārketings, tas ir ļoti slikts mārketings. Nu, bet tā strādā, nu, tā cilvēki dar. Nē, nu, man jau ko, tāpēc arī mums ir darbs. Getliņos.
kas ir daudz tuvāk Rīgai. Ciematiņš, māja gatava dzīvošanai, ja, labi, tur bija daži kasjaki, ja, bet viņi bija gatavi dzīvošanai, zeme, tas pats, jo tas ir dārzs un kooperatīvs, un 90 tūkstoši aizgāja. Šitāds pats? Nē, nē, gatava dzīvošanai. Ah, jā, jā, jā. Nu, tur bija daži kasēki, kas bija jāizlabot ar balkons. Šī ir ļoti laba vieta jā. Ogrē. Runā, jā. Ka tur darījumi notiek crazy, un es piekrītu. Tā kā Rīgā tādās pīk vietās. Viss ir labi. Es domāju, bet zemes 100 točna. Nu, tā kā virs 100 noteikti nē. Tas ir tikai, ja kādam tur, es nezinu. Un tur iekšpusē noteikti nu, ir tieši tas pats. Un jums droši vien vecais šīfers tur ir. Mierīgi var likt 95, tu neko nezaudēsi jā. Un tā pat izskatīsies. Var augstu. Varbūt, jā, nu, daudz par augstu, jā. Nu, bet vismaz, nu, tā kā, šitas varbūt ir kosmos oficiāli. Jā, jā. Oficiāls kosmos. A kāpēc mēs viņu atvērām vispār? Mēs skatījāmies uz... tur, jā. Pasties nākošo, kas ir iemestas aušķētē mūsu. Halā! Šito tīkā. Vasarnīca! Pabeidz šito! Šī ir vasarnīca! Ej un pabeidz šito! Cik tur ir kvadrāti? 300. Jū. Nu nav tik traki. No šeit izskatās, nu reāli melnais caurums. Tu tikai bāzi iekšā. Bet tas ir ogrē. Ok, ogrē varbūt arī ir jēga. Bet, nu, come on, ja tev ir tāds budžets, tu gribi tā, kā tev patīk. Te nav nekas īpašs tāds, varbūt vieta. O, vizualizācijas arī neko jau. Es varbūt cik ilgi tu stāv jau? Uf, nezinu, un tāpat nav īsti. Nu, nē, man nepatīk šitais. Negribu nemaz vērtēt, viņš nav salīdzināms. Rekurs 19, tu teici, ja gribēji māju? Ar kamīnu, rekur, šitā, tā turp šurpu. Daļa mājas, 100%, man liekas. Pārāk liels tas kubiks ir. Tiek pārdot puse no divu stāvu ķieģeru mājas. Kartonu fabriks. Kompletošanas līgums. Jā, jā, tā nekad nav problēma. Un 120 kvadrāti pa 119 labā vietā. Tā ir, kas tas vispār ir? Ogri, jā. Nevar precīzi pateikt, bet 119... Es domāju, ka viņa pat varētu 24. Šurpu turpu kustēties, bet virs 100 var būt, ka... Tā varētu būt okay. Kā trīnieks, bet es viņu neliku pie mājām, es viņu ieliku pie dzīvokļiem. Ja kas, jā, noteikti, vairāk, labāk. Un safučētu tā, lai izstās kā dzīvoklis. Un vēl ar pārdāzu savu jā. Puse zemes. Bet virtu ir normāli ielikt iekšā vannas istabā. Pasties, virtu normāli, jā. Vannas istabā, ko dzīvoklī vēl vajag? Vannas istabā... Nu kā, nu ir. Viņi var likt gan tur, gan tur, bet galvenais, ka loks ir var pastīties, kas nāk. Tad viņi arī smuki jānobildē pusmāju ar teritoriju tā. Kā trīnieks. Nu. Redzēja, kas viņi tirgo? Jā, Maks vē. Tā vērtēt arī var, nu var novērtēt viņam. Ienāk iekšā. Hops, tev ir virtuvi ir uzreiz streit taisni. Tad tev ir, rekur, kaut kāds koridors istabā, kas tas ir. Šitā bija virtuvi. Jā, šī bija, laikam, virtuvi tevi tehniski kaut ko tālu. Un divas istabas. Divas istabas. Nu, normāls dzīvoklis, ne? Trīs, man liekas, istabas, ne? Nu kā, viena istaba, otra istaba, trešā istaba? Nē, redz arī, kur ir viens ir uz turienu, un otrs dzīvoklis ir uz augšējot. Nu ne? Šeit, jā, šitais ir viens, un šitas divi, mēs pērkam viens. Tu ienāci iekšā, tev pirmais priekšā ir, man liekas, šitā ir kaut kāda... Te ir šitā caurstaigājuma uz nākamo, es šito sienu izlaustu vienkārši varbūt, vai arī... Tur vai arī var 20 atstāt, jā. No 12. Tur, jā, labi, nelaustu atstātu, ka, lai ir kā ir. Varbūt te var sienu taisīt, bet nesošā. Tad ir virtuve, nenormāla caurstaigājuma virtuve. Nu, tik caurstaigājuma virtuve, cik var caurstaigāt. Tu ienāc iekšā, un tad no viņas var nokļūt trīs citās istabās šajā mājā. Šeit, šeit, šeit. Kas ir īstenībā ritīgi forši? Šis Palielam ir bo... Ne bonals, bet nu šits varētu būt trīnieks. Pielēķi šito klāt točna. Nu, šitais. Trīnieks. Un tad tu... Nē, normāli. Ir īpaši, ja tev ir māja, jo tad tu ienāc iekšā, tev uzreiz ir šitais ten, kur tu var izmest visu, nu tur. Jā, visu, ko tev nevajag, jā. Un tad tu ir iekšā, nu, tā īstajā dzīvoklī. Un tad tev ir virtuve. Tas, ka tas gaitenis tāds liels, tas ir tīzli. Tas reāli ir tīzli. Bet, nu... Bet ir samocīs bišķi. Cik nav tas plašums. Kopējā platība, vai ne? 124 kvadrāti, okay. Tā kā privātmājiem.
Trīs istabas vai tad, tur, man liekas, vairāk sanāk? Jā, kāds nesaskaitīja, tā kā vajag, nu, saskaitīja tā, viens, divi, trī beds, cipa, nu, laikam. Jā. Bet virtuvi arī grūti, viņam nebija drosmas šo pieskaitīt pie istabas, kas ir fine. tur jābūt mazliet tādam ķertam, lai pateikt, ka šī ir viesistaba, ja, piemēram. Un šī 9 kvadrāta vai šī 11, tā arī, nu, istaba bez logiem. Bet istabas, ka četras, tur apakšā ir divas un augšā ir divas. Tikai nu, viens šī arī tāda, zini, tu ienāc un viņas... Nu jā, viņas ieliec durvis tā, lai pa taisno uz viņu iet, un nu, maz... Bet tas ir tāds jā. Variants, zini, un vēl, ā, tā nav istaba, tā ir garāža. Tad tev ir šī kaut kāda, kur tu novalc visu, ko tev nevajag. Vai otrs variants šī, kur arī tu ienāc, vēl var ienākt šeit, un te nav loga. Tā kā šī nav istaba, šī pa lielam nav istaba, un šī arī nav istaba. Tad lai ap virtuvi trīs istabas. Un... jā, un šīs trīs istabas. Tā kā tev bija taisnība šis plānojums, tā kā mazliet saks, jā. Bet šī ir garāža, kuram dzīvoklim ogrē pa 120 štukām ir garāža. Es zaķu mūžā pārdevu māju, kurā ir... Es domāju, ja ieliktu smuki piedāvājumi pie dzīvokļiem, viņš aizietu uz urā. Zaķu mūžā bija līdzīgs plānojums, jā. Bet garāža bija pārtaisīta pilnībā ap istabu, bija aiztaisīta cietu un nosiltināts. Pagā, kur ir šitais ten? Nu, viņš ir tāds samocīts, ai, grūts tāds. Eh. Kāpēc mēs viņu atkal tik ilgi skatāmies? Ejam tālāk. Sorry, bet, nu, pārējais teisi ir, ko var nopirkt. Var nopirkt. Jā. Var nopirkt. Pa 119, es domāju, ja tu vēl tur izlauz sienas, pēc tam sataisi viņu normāli. Jā, jā. Pš, perfekt. Vai arī tu var nopirkt šito pa 130? Cik? 130, jā. Nu, te atkal ir tas rančo, tā ir bijis. Bet arī īsti tas, ko mēs salīdzinājam, tas īsti nav tā kā ar ko salīdzināt. Mēs skatāmies daļu mājas un šis ir lai, savs rančo. Vai ir labāks rančo par tādu cenu varam paskatīties? Lielam jāreka par 116 kaut kas izskatījās. Zini, kā mēs varam īstenībā paskatīties lauku viensētas par tādām cenām? Tur točno vajadzētu kaut kam. lauku viensēta, ņemsim to pašu ogri un līdz 140. Reka Birzgalē. Būs tas pats īpašums. jā. Jā. A, bet citas bildes? Tadā! Cits rakurs? Nu, var jau varbūt softčēt viņu labāk, ne? Jā. Izstās, ka tur kaut kas ir iekšā. Nu, jā. Nu, stāvoks man bija skādrs. Un divan, tas, kad tur bilde no tā sludinājuma tā kā jā, izņemt ārā. Es dažkārt vienkārši... Tu neko loģiski, tu nepaņemsi. Nu, zini, turp šurp, tu nezini, kāds... Nav tā, ka šī bilde ir labāka pa pārējām. Un otrs puses... Arī taisnība. Es dažkārt nevajag meklēt loģiku. Vieglāk būs paša. Bet es domāju, ka šito varētu pa kaut kādiem 120 tomēr ar kaut ko paņemt. Tā rītīgi kaifīgi safačēt. Un atkal tā pati drona bilde, ka tev ir ar kompleks. Tas ļoti nav svarīgi, tur jā. Pus viens stāvs ogrē ar nekādu plānojumu. Te tev ir pirts, tas, zini. Es domāju, kamēr viņš ir zem 30, nu var kaut kā strādāt, zini. Īpaši vēl, ka tas ir sajūta īpašums. Bet jāreitinās, ka tomēr līdz tiem 100 mums tur tā. Jā. Sezona vēl kaut kas, piedāvājumi citi, paveicās, pasies, atbrauc no Vācijas. Tas nav... Īpašnieks, es domāju. Šitas točin ir īpašnieks, tas otrs varētu būt, ka bija aģents. Bet reku, mēs varam pa 125 nopirkt 1,6 hektāra, 50 kvadrātniem, nu tā kā tikai pirti. Nu, arī, ko tur... Man var redzēt, ka rūpēts par īpašumu. Arī, bet šitais jau ir dārgāk. Man liekas, šitas nav tik labs variants kā iepriekšējais. Jā, platības dēļ. Jā. Un tad vairs nekā nav. Nevar visu Latviju. Arī ar, pa 70. Nu. Neņģeļi. Nu, te jau točina nebūs. Nu, labi, iekšpus ir līdzīgs. Stāvoklis līdzīgs. O, stāvoklis kā līdzīgs. Tādu var dabūt iekšā? Tur. Tu padomā. Viņi nolika tur un tad uzcēla māju apkārt. nu. Cik gadus atpakaļ. tu iedomājies, kā viņi ienes? Jā, tur ir džeki mocijās. Jā, mazliet uztaisīt remontu. Jā, cits ārā. Tu iedomājies, tajā vienā bija tas no Fēniks, no Klondaikas. Viņi sadalīja klubu. Reāli gāju mājās un paņēja visu, ko varēja paņemt. Reāli ogre. Saucās, welcome to ogre. Atceries to video, ja?
Nu, prikulīgi, jā, vasaras īpašums, ko es varu pateikt. O, kāds pagrabiņš forši. Nu, jā, viņš lauka īpašums un neko jau arī pirts bija. Tev vismaz ir drona bildes. Tev vismaz ir drona bildes, bet arī vai tas ir viss, kas tirgojās? Jā, tagad tās rodas jautājums. Jā, kas no tā visa ir pārdošanā? Jā. Kas tur ir cenā? Es skatījos katru turnes vēl blakus. Mhm. Bet tas laikam nav visiem. Vai ir gan rekurži šitais te? Taciņ, jā. No turienes arī bildes taisīt. Aš ir no turienes? Nē, nav gan. Nā, nā. Arī neko nevar saprast. Ok, dīķi šupols, tas viss ir forši. Jā, lai slidinājums tad. Ak, Dievs, nē. Ok, šitas ir kaut kas konkurēt spējuši, tā varētu noformulēt slidzinot. Nu, tas, ka 70, viņš divreiz lētāks, un ja tu gribi vienkārši rančo, un tev tā kā tas jā, nav visu laiku dzīvošanai. Jā, bet tur tu arī iekšā visu gribēs pārtaisīt. Un jā, arī... bet šeit ir konkrētāk, var redzēt, ka tā māja tāda hop konkrēta. Tā māja ir tā, ka gandrīz vai jājauc. Varbūt, varbūt jājauc nost, es nezinu. Es nepiekrītu. Jums jāmaina, jā. Bet viņš izstāsts. Nu, jā, bet tur katrs lūks savādāk izmēru un vēl kaut kas nekā nevar saprast. Nevar saprast, jā. Varbūt... Bet jā, tu pastiet pa 70 nopēc un pa 130 tūkstoši tur ielikt remontātē. Nu, un tad salīdzinās, kā izskatīsies. Kur ir platība? Un tur ieliksī līdzīgi remontā. Jā, bet nu nosāsies... Ās ir 15 kvadrāti īstenībā, un tur bija cik? Tur ir... Mēs bija līdzīgi. 110. Pat mazāk. Jo, un tos ir pa 70, jā? Mhm. Labi, Raivi, labi. Konkrēt spējuši. Un viņš arī ir... Kapilu. Es viennozīmīgi... Jā, bet es viennozīmīgi piektu šo. Ko? Nē, kāpēc? Tos... Tāpēc, kad gan tajā, gan šajā, es gribētu taisīt remontu, un, un tajā ir izdevīgāk. Tas ir šeit? Tā, tā nav pat... Jā, nu tas ir tālāk. Kas tas pa novodu vispār? Tas, Madons. Nē, bet... Jēkapils tik pat labi arī. Labi, jo tālāk, jo trakāk, jā? Nekad neko nevar zināt. Viņa. Nu, un tas pa 70. Nu, tā kā visdrīzāk šitam taisnība ir uz leju, tam arī, nu... Šo mēs vairāk gribējām salīdzināt, ja tu vērtē tur kaut ko tuvāk Rīgai, tas jau aizrāva, ierāva uz zārā normāli. Ejam atpakaļ. Pasies, vai kāds nav atsūtījis linku? Jā, bet varbūt noslēdzam šo. Par ārgu es saku. Padām, bet šitas ir vasaras īpašums. Varam tā pateikt? Tas ir... Varam, jā. Jā. Tas Varam. Ir rītīgs vasaras īpašums. Jā. Tas ir rītīgs vasaras īpašums. Pas... Dodiet mums, mēs viņu pārdosim. Pa ziemu braukt turieni, jā, nebūtu baigi lielais skaips. Viņu viennozīmīgi pa 120 ar kaut ko var piedāvāt rādot mājas līdz 150 vis kaut kur apkārt. Viņš ir gana tūrīgai, viņam ir visādi bonusi, kurus neredzēs kāds kaut kur. Viņš pateiks, tās zemes mazās, tie kaimiņi apkārt. Cilvēki, kas izvērtē tas... tālāk, bišķiņi tālāk no Rīgas, viņiem var piedāvāt. Šī to var piedāvāt. Tas, ka novērtēt nevar, nav problēma mūsu, un arī pircējiem tā var nebūt problēma, un viņš var būt gatavs nopirkt kaut ko, kas ir ar tiem bonusiem. Tā kā es teiktu, gandrīz vai var strādāt. Varbūt pat var strādāt. Var, jā, var, var. Vot tā. Kas te mums vēl bija? Es pilnīgi pat iedomājos. Man jau viņš iepatīkās, man liekas, jāceļ cena augšā reāli, pēc mūsu laiviem reāli, tā kā mēs šitā ten 138. Es pilnīgi iedomājos jau to situāciju, kas piedāvāja. Man viņš iepatīkās cīpašumu sev, bet viņš forši safučēt piekrīt. Viņš viņu tikai jāsafučēt. Ja kodīgi man pat iekšā vairs nevajag remontu, es tās domāju, kāds viņš ir, tāds viņš ir arī iekšā īstenībā. Tev nevajag jaunu remontu tur. Jā, varēs kādu noformulēt. Protams, es jokoju. Tas ir Jūrmala. Oho, nu īstenībā kā bez Jūrmalas, mēs runājam par vasaras īpašumiem un come on, Jūrmala. Ok, paši prasījāt. Tā, ka šašļi gaidu apčam, tu visu telefonu ekrānu, kameru un tad tu fotografē. Nu, bet pasties, nu. Jā, milēm. Čipu, ai, davai fotkajam. Šas, da, šas. Rekur. Nevarēju saprast, man brilles vajag vai? Nē, nē, viss kārtībā. Tāda ir tā bilda. Asumu vajag. No, tas ir ceršais muguras spīļai. Viss ticamāk, jā. Šī cienu otrs puses jau atkal. Kaut prikulīgs jātērēs tādi.
Liec uz priekšu. Jā, ok. Šitā ir jaunā daļa. Jā. Piemūvīt garāžiem. Nu, forši. Tas ir nice. Apdarē... Pagā, logi tik zemi. Tu tāds uzreiz tā kā detektīvs mēģini kaut ko ieraudzīt un saprast. Jā, jā. Rekur griezti iebūvēti, bet arī jau kaut kas tur laikam nav. Un vispār mazas istabas laikam būs. Rekur 12, 19, 7. Un te ir 55,7. Nu tāds. Virtuve tā ir. Un kopā tur bija 100 kvadrāti pāri pa, ja? Otras un otru 23, tas. Un man liekas, ka teres ir iekļaut. Platībā. Un tāpat arī cenā. Man liekas, tas būs dziļi pie upes. Varbūt pat vēl sazin, kur. Kad... A, kur ir liela upe? Tur kaut kur. Tie ir ķemeri. 100% tie ir ķemeri. Nē, Valteri. Ķemeri pie Valteriem, ja? Īpaši pārdaudz Jūrmalā Valteros klusā vietā, prieži ieskautā rajonā ar plašu teritoriju. Nu, štuka. Tā nav plaša teritorija. Tas pat nav virs standarta. Tā pat nav teritorija. Nē, nu rekur, jau, bet Valter ir laba vieta. Jā, jā, jā. Valteros tirgojas dārgi, jā, jā, jā. Mēs te, man tas te zinu, te ir labi īpašumi, jā. Un šīs vispār nav tālu no turienes. Man gribētu tos uzkā bēniņos apskatīties. Tas baltais ieģels. Baltais ieģels ir labs vai nē? Viņam nav nevainas īstenībā. Tas ir tā kā gazbetons vai baltais ieģels, kas labāk? Jā. Nevar pat izvēlēties, ne? Jā, tāpēc, ka cik mani bijuši darījumi, vieni skatās tikai sarkanos, un citi skatās tikai baltos ķieģeļus. Jā, ir, kas skatās jā, tikai baltos? Jā. Dēļ noturības gan jau zina, nu, kaut kas tāds tur bija. Jā. Bet citi atkal negrib nosmart. Nu, un šeit rodas jautājums. Jā. Virsgale vai Jūrmala? Nu, te točina, dažādi pircēji, dažādi budžeti, tur tev ir iebrauc dzīvo visi labi, a te tev jātais. A kāds tev teiks, man ir budžets tur 200 līdz 50 tūkstoši, 200 gribētos nostāties labāk un gribu Jūrmalā kaut ko nopirkt, esmu gatavs arī pats darīt. Un tu viņam bar, to Birzgalu nemaz nevar piedāvāt. Jā. Viņš to pateiks, ne, nu, jā, jā. Nu. Bet... Bet tu tā lieta. 100 tūkstoši. Bet viņš ir forši, ka viņš ir pie mežu. Jā, kaut viņš kāds. Ir nomalītē. Jā, viņš nav tā, ka tu jā. Tev visu laiku braukās garām mašīnas, principā tev aizbūt. Kaimiņš čotkīs viss labi iztaisīts, var redzēt, māja ir gatava. Jā. No otras puses šitai, man liekas, kaut kas tas pats, kas te. Nu, a tu nevar pa kartu pastaigāt, kā viņam bija? Aveņu divi. Nu, re, šeit mums viss ir kā uz dēlnas. Liekas, otrā pusē vajag zalikt. Vai ne tur? Kurā? A, kur jāviņa? A, augstāk. Augstāk, jā. A, jā, viņš ir reversā. Kaimiņu māja. Aha, re, kur tā māja. Un re, kur ir jau nākamā mūsu māja. Pazies, kas kaimiņos tur ir? Par 110 tūkstošiem. Un tur aizmugurē ir jau nākamā māma. Jā, viņi netirgo. Tad ceļš gāja tieši iekšā. Vat es saku, man liekas, ka viņi ir tur tā iespiesta pašā galā, ka tas tā bišķi it kā forši tev ir šitā teritorija. Bet es nezinu, cik forši ir pirmajā stāvā uz to pusi. Bet ja jums slīpumā iet šitā uz to māju, jā, tad... Šitais arī kaut kā, nu, tā kā dāģis veids. Nu, šis ir vasaras īpašums. Jā, tā kā. Jā, jā. Nu, šis bet arī Valteros... bija vasaras īpašums. Jā, nu, jā, viņi visi agrāk bija vasaras īpašums. Šitais arī, vai ne? Nē, nu, labi, varbūt šitais, ne? Jā, tas jau konkrēts. Šitādā, te... nu, tur tā mazā mājiņa. Nu, tā, redzite, kaut kas jā. Nav, kaut kas atkal ir. Tas tā ir tādās Valteri, vēl kaut kur vietās. Bet, Jā, redzis, tur ceļš tieši nāk iekšā līdz tajā mājai. Kā mums tas izskatās šeit, piemēram, uz krustojumu? Nu... Man patīk štātē. Tā kā tu brauc uz māju, pasies, cik daudz koka apkārt. Tās priekas, jā. Un tā esmu... atmosfēra rada. Mājas ir sākops. Es domāju, protams, Valteri, ko mēs tur vērtēsim šai ziņā, visi kārtībā, vai tur var ieguldīt to naudu. Zini kā? Man liekas, ka... Ja pasīties kādu... cenu bankā. Pasīties cenu bankā?
Pa kādām sumām tur, kas ir aizgājis? Es jau zinu, tur ir pa 250 un 300 arī, un pa 350 ir. Un tur nu, katrs junits pēc savu, piemēram, tā kaimiņa māja, pff, tur jau virs 250, man liekas, varētu būt. Es domāju, jau ielikt 99 un... Nu, ķipa kaut kas tāds. Ielikt Sotakvalu un pārdēj pa 250. Nu, cik šī tā māja varētu maksāt? Nu, nu līdz 300, ne? Jā. Jā. Bet ne, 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 nu, varbūt pat var... Nu, tur jāskatās iekšā, jā. Kas ko kā, bet ap 250 līdz 300 maksāt. Jā, nu, virs 300 jā. Es vairs atkal ne, neredzu. Nē, 250 gotu aptus. No, un tad no otras puses, cik šī tā maksāt pabeigt? Viņa tāda kautrīga skatās aiz stūru. kā, es domāju, ka būtu līdzīgi. Es domāju, ka jā, varētu, jā. Tu varētu ieguldīt. Man gan neliekas, ka līdzīgi. Man liekas, ka šī tā vienmēr būs krūtā māja. Un šī tā būs tā, kur... Nē, es domāju, ka viņi var konfektīgi uztaisīt. Jā. Nu, labi, cik maksās uztaisīt konfektīgi no šī? cik tur bija 113 kvadrātā? Ja? Štuka kvadrātā? Nu, jā, šeit es domāju, ka es reiķinātu vairāk nekā štuka kvadrātā. O, nu tad jau, protams, tagad štuka 300 uzbūvēt jā, maksā. Nu, jā. Kur viņš palika? Pareiķi, kaut štuku 200 kvadrātā. Kur ir viņa? Ārē, kur ir? Jā. 114. Cik? Štuka 200. Štuka 200. Reiz. 114. Gai, tas nav piemnieks. 137 tūkstoši plus, cik viņi gribēja? 105. Nu, uztais 95. 241. Es, jebkur, tiešām viņu var līdz zem 100 un būs ok, neko nezaudēsi, nekas ne, nu tā. Un ja tu viņu rītīgi piedzen, nu tā, lai ko tu ar viņu izdarītu, man liekas, virs 250 būs grūti viņu pārdot. Tu. Jā, bet redz, tev jau, tu jau nostājies 241. Un ja viņu cilvēks nopirks 90-95, tā būs ļoti laba cena, un ja tu pērsi priekš sevis, ļoti labi, tu viņu dabūsi adekvātā kaut vērtībā. Kaut ko var izdarīt, tā tagad es gribu apstīties Jūrmalā vēl kaut ko par Sotaku, ko var nopirkt. Um. 19 arī var. Rekur ir, paņemsim, pēc kārtas. Labi, tu pēc kvadratūras vajag skaities arī. Cik kvadratūra, kam, nu, 80 līdz... 150. 150. Septiņu varianti tikai ir. Skaies, un kur ir Valteros? Mēku vēl. Kur ir? Ā, jā, re, kur ir Valteri? Ko? Tu esi kaut kas vēl cits? Jā, pagam. Labi, bet pasties apkārtējo to atmosfēru, tur nu kaut tā pati, tas pats rajons, tas pats vienkārši, Uj. Tur ir viss jādara, tur ir vajadzīgi tā štuka kodrātā. 1200. Bet pasties, viņš atrodas rovna plakus. Ai, viņa iela, gūži iela. Kaut kā dīvaini, tajā vietā bija mājas normāls apkārt. Jā. Tur ir kaut kā... Tā ir tā, ko mēs tikko skatījāmies. Es gribēju viņu atvērt, kā šito te, bet viņš atver viņu vaļā šitā. Pārgai šitā, te nedrīsim. Rekur. Nu, tāds, spoku māja tām. Nu, atkal, ko tu gribi? Plašāka teritorija. Ko tu vairāk gribi taisīt? Šito vai to? Nu, man pa lielam nevienu, ne otru, bet tas tā. Abas baltēt iedziļi. Jā. No vienas puses šo, tāpēc, kad viņa nav iespiesta. Tad tomēr iespiesta nav labi, ja? Jā, nekad jau nav iespējas tam labi. Šeit ir štuka 200, a cik tur zeme bija? Tur 1000. Un tā ir 60141 kvadrāts. Vairāk jāieliek remontā, tāpēc mazāk maksā. Varbūt. Bet man liekas, ka nevienu ne otru tur baigi virs 200 pat nevajag cerēt, ka tu varēsi pārdot. Es nezinu, kāpēc man tā liekas. Reku vēl vienu. Kas te mums ir? Cik par šito pēc? Ak, Dievs, man liekas, šitas ir kosmos. Šito es vēršu ciet uzreiz tā kā atvēru. Ā, nu kaut gan 60 tūkstoši, nav tik traki. Priekšējās, jā. Bet, ja tev ir pusi māja, otra puse vai ir taisīta vai nav. Ja otra puse ir sataisīta, tad jā, tad kāds taisīs. Ja otra puse nav sataisīta, neviens viņu netaisīs. Neviena, ja otra puse nav sakārtot, to pusi var netirgot. Nu, kamēr tikai perikupiem. Ok. Parasti es viņu saku citu kaut ko, bet publiski to nevar teikt. Tad mums te vēl ir, pasīsimies labāks vietas, ko mēs tur skatāmies kaut kādas. Ej, ka pie sliedēm ir vienkārši. Tā ir rindamā, jā? Jā, pie sliedēm, bet no otras puses...
skaidrs. Rindinieci. Jā, un vecās kaut kādas. Nu, vecas, jā, bet viņas bija krūtas agrāk. Nu. Pareiz teicu, agrāk. Jā. Un cik viņa maksā? 93. Nu, šīdējais laikam, ne, nu, tas tā, ja mazāks budžets jā, un tā, nu, zini. Jāslīdina dzīvot. Bet atkal tas pats stāsts, es nezinu, cik bieži viņas pārdodas, ja blakus pārējās netiek tā īsti sataisīts. Mm-hmm. Un tad tās ir viens un tas pats, ok, sapratu. Un ko vēl mēs varam dabūt? Pa 65. Zini, man liekas, tā māja tur točinu zem 100 jāliek, kad tik jā, ne 80 tā kocena jāliek ir. Tīri, lai būtu case. Jo, es izreikināju, ka 1200 kvadrātā, labi, tas ir ļoti daudz, bet tur ir daudz jādara. Viņi nostājas uz 241. 241! Mēs varam uzlikt pa 241, ko var nopirkt. Tur varēs visu kaut ko nopirkt. Jā. Un tā māja stāv tur jā. Kaut kur, un tu uz turiem brauksi, un tur tā kā jau dārziņos kaut kādos, man liekas, ka pa dārgu tas ir pēc. Nu, bet blakus tādi māja tur stāv, tā kā... Vot, man liekas, tas ir tas, kāpēc viņš domā, ka tā māja viņa maksā dārgi, bet, nu, tu nevari tā. Nu. Es domāju, tur lēnā garā attīstās Valteros, tur ir daudz labas mājas. Jā, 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 ļoti daudz, un tur ir tādas mājas, ka tur 2 miljoni, pusotru miljonu, nu, pagam. Ko tu mēs gribējām jūrmā apsīties, pastījāmies pa dārgu, man liekas, ja? Tas vasaras īpašums. Šķiet pa dārgu, jā. No, būtu pa dārgu. Ai, 80, jā. 90, var droši līdz 100, jā. Un tā, tad var skatīties tālāk. 105 kaut kas. Salas grīva. Ā, atkal 105. Tā jums vēl miegs nenāk? Nu, varētu esiet iet gulēt. Davai, Edī, tu vari iet gulēt, mēs pabeigsim šito, ja? Tākstos. Pagadam, mēs vēl vien, divus, visi. Salds grību. Mēs šitas vēl remonts pastāst no iekšpuses. Edī, mums tev vajag, tas ir pie jūras. Pastāst, ko domā par šo? Nu, tur redzēs saulrietu. Tur varēs redzēt saulrietu, ja? Nu, vajadzētu redzēt saulrietu. Tur būs nenormāli viļņi arī, vai ne? Nu. A, nē. Tur ir mols? Jā. Tu esi bijis tur? Es esmu braucu cauri. Kuju viži? Braucot uz tā, tālēm, jā, bet... Salas grīva. Vispār tik tālu jau tu tik bieži nebrauc, ne? Es vispār uz to galu nebraucu. Mm-hmm. Man jābrauc. Zini, kas ir interesanti par šo vietu. Es vienkārši esmu dzirdējis, ka agrāk, sen agrāk, ap šeieni vadāja alkoholu uz Igauniju un Igaunijas. Jo jā, kaut kas tāds bija. Jo tas bija tieši kontekstā par Valku un Valgu. Nu, jo tur ir tās alkohola cenas starpība, mm-hmm, un tad viņi brauc un pērk. Un tad bija tāds kaut kāds storijas, ka tas jau ir bijis. Bet tad viņi veda pa ūdeni. Nezinu, kāpēc. Laikam tad arī bija atšķirība. Bet ko mēs domājam par šo Pērnavas ielu 53? 105, 2000, 70 kvadrāti. O? Nu, tāds what the fuck īstenībā. Tas nav pa dārgu gadījumā? No, kur viņi ir? Ā, redzēju, atpakaļ, paslēdz atpakaļ. Pasties, kurā kāda lokācija viņa ir. Oi. Nu, lokācija viņa ir vispār. Oi. Fūri tieši tie brauc garām. Vēl kas ir tas, es nezinu. Tur ražošanas kaut kāds kompleks. Komerc apkārt pilns. Nu, baigi, es teiktu, tā vieta ir slikta. Otrā pusē tas pats ir. Šitas vairs nav vasaras, kur atpūtas te ir. Kas ir forši, viņam ir tas ūdens, un tu varbūt ar ūdeni robežais, tu vari izbraukt jūrā. Nu, tas jā. Tas ir vienīgais? Ja, es tikko gribēju teikt, bet tas ir vienīgais. A, varbūt kādam tas ir pats galvenais? Reku, nu labi, var apgreidoties. Ak, Dievs, cilvēki neredz. Motors, reku, motors ir garāžā. Pagavāries, tā lai visi redz. Māja pie ceļa. Reku, laiviņas var redzēt. Bet... Es tu parādīšu, kur tas atrodas, lai jūs saprast. Pa lielam var domāt jau par Igaunijas pilsonību. Jo, ko nav ainaži tomēr vēl tālāk. Bet lokācija ļoti attīstīta infrastruktūra. Tur kam tu tirgo? Mums vai? Jā. Bet nu, jūs sapratāt. Kas te ir ar tiem skatu torņiem? Pasties vēl viens ir kur. Mm-hmm. Jā. Jā, un šeit ir tas laiviņam. Izņem no bagāžnieka motoru.
Paziņas nolikt tā, un tur tas tur šitās. Jā, tā rinda tieši pārupīt. Es nezinu, kas tas ir, bet jā, tur ir kaut kas. Bet, nu, arī forši, kad... Es domāju, šis ir Airbnb variants Igauņiem. Šis izskatās vairāk tur, tā kā es tu tiešām pa teicu. Pa ceļam, tie, kas brauc uz Igaunī. 100%, ne? Uz Naksprītē. Jā, vai fūrēm, kurā... Jā, arī jā. Tas ir uz Airbnb. Redzēt, divas tās divas gultas saliktas kopā. Jā, tas ir Airbnb. Mm. Tad nākamais jautājums ir atdevē. Kāda ir atdevē? Man tas ir pirmais, kas jāzana augšā, kāda jums atdevē. Tur augšā uzreiz procentu pirmajā vietā jāieliek. Ķipa, pēdējā gadā 12% pēdējo gadu vai tik, vai tik, vai tik. Nu, tā kā tie, kas grib pirkt un domā par iegādu vispār, salīdzināt visus Airbnb ar atdevi. Un es visiem viņiem prasīt Airbnb izdruku. Nu, tā kā, lai saprast. Šito mums iesūtīja? Jā. Patīk? Bet tad, zini kā, tad apskaties salas grīvā, kas ir vēl? Tu nekā tur nav. Tur ir viens, man liekas, smieklīgs, smieklīgi dārgs. Šis pa 105 un ir pa 170 reku šāds. Bobom. Ar unitiem daudziem. Bobom. Es pieļauju, o nē, tas ir te Bobom. Sev, tikai sev. Tikai sev. O, Latvijā tirgo. Milzīgi māja. Kuģis 340 kvadrāti. To es saprotu. Ļoti laba vieta. Jā, vieta ir laba. Ļoti laba vieta. Pie ūdens un tev garām nebraukā laikam. Ja salas grīvai, tu pāri upē ir vien fēna kafēnīcā. Viņi gan strādā tikai nedēļas nogulēs. Mm-hmm. Bet... Nu, tas jau un točni. Tad ir... tas... Pag... Kas tas ir? Volejbola laukums? Jā. Kaimiņiem. Tev ir tā, ka nu, rītīgi tu... Šis ir jautājums, kopējais vai kaimiņi sev uzlūvē? 100% kopīgais. Lietas, ka tas ir kopējais arī, jā. Basīšu laukums vēl. Bet forši? Nu, jā un nē, jo tikko man bija tāda sajūta, ka tu dzīvo čutni tā kā barons, un tagad no otras puses tev nu, visi bļaustās pie loga. Nu, arī taisnība, bet tas ir vasarā tikai, tev ir dzīvība vasarā. Paskaties, un tev ir tieši tā terasa ar ležakiem, un tu skaties volejbolu. Nu, un tu var tieši sēdēt, dzerat un darat, iemetīs vai neiemetīs. Jā, īstenībā no vienas puses arī varbūt kādam tas būs puls. Jā, galvarīcīgi paliek, var prasīties volejbolu. 170. Nu, es domāju, ka šeit arī istabas var izīrēt. Liepājā varētu pārdot šitādu mierīgi, ne pat tādu cenu? Liepājā, jā. 170. Liepājā uztaisīt hotelu, nemaz traki. Robis pārdeva pa 150 vai, vai arī 170, nu ne vairāk pa 180, bet kaut kas ap to neko labāku. Jā. Es domāju, ka tā cena ir tīri var strādāt. Jā. Var strādāt, noteikti. Tāds... Un tur noteikti var izīrēt istibiņas un... un. Varbūt var sadalīt, es nezinu, kāds plānojums bija. Bet šis nebūs gluži salīdzināms objekts tam. Divas gājas. Nē, nē, nē. Baigi lielais kuģis. Likviditāte ir. Nav. Vēl pa 87 ir, kur nopirka kaut kādā Airbnb variantu. Jā, pareizi saprotu. O, oh, šits nice. Kaut kas tāds neierasts. Viņš ir jāpačinīgi, bet... ja viņš tiešām blakus... Jā, viņš ir blakus. Vai tas ir dīķis? Kā vienmēr. Iztās pēc dīķa. Un ja mēs skatāmies šeit... Reku dīķis. Jā. Un kas tas tāds parasti ir? Ceļš? Servitūts. Un šitas ar? Tas ir arī laikam servitūts. Un principā caur tavam īpašam iet servitūts ceļš. Super. Arī Airbnb. Un tagad jautājums, kas iešpusē? Te? Jā. Ceļgals. Un jautājums. 87 šis vai pa 105 tas? 87 šis. Zemes platība kāda. 70. Noteikti. Divreiz lielāka pati. Protams, te ir visi izremontēts, bet remonti jau tur jau kuru var uztaisīt vietu, jo tu nedomāji. Ne šis, protams. A te ir kubuls un pirts? Cik maksā šitā pirts? Viņai jau var pielikt atsevišķi sādu vienkārši. Jā, kaut kāds 6-7 tūkstoši. Šitā ir maziņā. Ok, noņemam pirti nost. 99 tūkstoši šī māja maksā. Noņemam nost kubu. Cik kubus maksā? 3 kaut kādi. Jā, 3, 4. 3, 4, labi, 4, tad kopā 10. Noņemam 10. 95 tūkstoši. Nē, nepirktu. Pa 95 nepirktu? Nē. Labi. Noņemam nost... Ko tad? Veļas mašīna, visi izrojam ārā. Sajūtas šeit, vai tu dabūsi? Jā. Pa jebkādu naudu.
Ja tu neskaties plūgiem ārā, jā. Jā. Līdz, ka tu paskaties plūgiem ārā, viss tur balu beidzās. Un ar austiņām staigā. Labi, ejam prom, nepatīk šitais, jā? Kugiem nepatīk šitais, visi iesim tālāk. Nu, varbūt ipa dārgu, jā, tomēr viņš tā kā dzīvoklis izskatās. Nu, ja cik redzēts mājas visapkā, kur tu ceļo pa Latviju. Nu, tur ir šosē blakus, tur fūrs. Čau, Tom. Pat labāk varētu uzzīmēt. Ko uzzīmēt? Es arī nezinu, par ko. Lūdzu, jūs viedokli par tūju meža iela viens. Tu zini viņu? Nē. Jo man nav linka, viņš nav iesūtījis linku. Ā, tiešām. Arī kur ir tūja? LV, labi, tūja. Lūdzu. Savets grīvu. Not active, nav aktīvs. 254 kvadrāti, štuka 150 zeme. Nu, tas tāds tā kā... Standards. Labs kompletiņš, tā kā... O, man sāk gribēties ēst. Es gribēju tikai burgeru vienu variantu nosūt. Jā, bet šito taču pārdeva. Vai nepārdeva, Artūrs? Es šo es atceros. Vai tu viņu pārdeva? Jā. Točina pārdeva, jā. Labs variants. Jā, jā, šis ir out of stock nav vairāk. Izpirka visus. Šitais nav vairs. Viss. Game over. Ko man pateikt? Cik viņš pārdev? 140? Ap to 150, jā. Bet jo, man likās, ka tur iekšā būs sliktāk, ne, kad viņš stāstīja, jo es skatījos... Jā, man arī likās, jā. Mums bija mēnešas sapulis, un mēs tā kā skatāmies, nu, interesantākos darījumus, un viens no tiem ir šis, un mēs skatāmies, un tur ir viena titula bildīte tikai, mēs tur baigi neskatāmies, visi bildes, kolēģis vienkārši kaut ko komentē, mums darījumi daudz jākomentē, un tad tur katrs kaut ko pasaka. Un viņš saka stāstu, un es redzu to titula bildā, titula bildi bez zinkura, vai šitā. Mm-hmm. Un viņš saka tur, jā, tur, tā, šitā. Un tad es skatos iekšā, īstumā, tā neko. Bija kaut kas viss bija slikti. Nu, nebija kad jātaisa, ka jātaisa. Jā, jātaisa. Bet, nu, bildes arī uztaisīts nedaudz. Ir labas bildes, jā. Bet ir plaša, ne? Jā, jā, jā. 254 kvadrātmetri, 4 istabas. Tad jau viss istabas ir milzīgs. Un viņu vēl uz Airbnb teica, ka uz izierašanu kaut ko tad darīs. Nu, dos mm-hmm. varbūt. Mm-hmm. Un tās istabas arī ir tieši kā reiz tādam, nu, pasākumam. Mm-hmm. Un īstenībā, ja tu viņu apgrēdo, labs variants, jo jūra nav tālu. Jā. Jūra nav tālu, šosejā neiet tur tu. Jā, ļoti labi. Ha, salīdzin šito pa 140, to pa 105. Ne? Un nu, galvenais šitiem vērtējiem nevarēja dabūt. Nu, kā, tā kā, 150. Nevarēja? Nē. Un ko tu ar to pa 150 darīsi? Par nu, vājprāts, ne? Nu, jā. Pilnīgs čau. Jā, tā kā, so, paldies liels Tomam pa šito keisu, ka tu viņu pieminēji, jo jums neliks divē, ka pat linki, kurus mēs varam, ir mūsu pārdošana, tas jau paliek pat rāku, man liekas. Ā, ir viens, tūjā ir piedāvājums. Mums? No, nē, nav mums. Apskaties SSA. Kā tu tur jau izpētījis? Mm, viņš ir pie Limbažiem vai kur? Tā, vai, man liekas, skaties, salds grīvas. Tu, ja pārdod SS.com. Pam. Ko? Nebūs. Ah, tūjas būs. Arī jūs tad, kur ir. Tūja. Ciems. Tūja. Kurš tas bija? Nē, nav. Nav? Arhīvā? Nu, pasties arhīvā. Tu, ja? Tur bija kaut kādi 300... SS guru šobrīd darbojās. Tur bija kaut kādi 300... 160, nereku šitais ir prikulīgs. Jo, haidi. Nu, es vizualizācijas normāli uztaisīts. Wow, tās nav vizualizācijas gadījumā. Ah, šitā ir vizualizācija, šitā arī ir? Nābas ir vizualizācijas. Jā, ļoti labi uztaisīt. A tur pateicīga fasāda vizualizācija, jo vizualizācija ir grūti iedot teksturu. Jā, bet pasties zaļumi, viss arī kvalitīvi. Jā. Tie, jā, puse tā ir bildi visdrīzāk. Kaut ko viņi kad tur... Kad pārdos, tad puse dabūs atpakaļ pa vizualizāciju. Nu, viņus vajag taisīt ne Latvijā, viņus tur attālināt var taisīt. Tur ir tāds speciāls portāls, tur visi Pakistāni, Indija, visi, nu, kas darbojās arī divreiz lētāk var dabūt. Man liekas, tie Latvijā, kas taisa vizualizācijas, vai es pašu netaisu, viņi vienkārši paņem pasūtījumu, tur paņem lētāk un tad, nu, ķipa tā nokontrolē.
Jā, bet tur, kamēr atsūta tev vai kaut kā... Nu, jā, gata. Arī ātri, viņi arī strādā 24/7. Nu, tā kā, viss... Mēs paši sūtījām arī. Guļ pie kaut kā. Nē, nē, viss kārtībā. Nu, ļoti, man arī prieks, teorētiski, nu, tur cilvēkiem arī vajag. Salcgrības lauka teritorija. Bet ko pa šito tev patīk šitais? Tas nu, vizuāli, jā. Tas paši sāk bet par... Bet 60 kvadrātmetri. Vai? Ā, jā, maz kvadrātu, nu jā. Tur tu nevarēsi ģimeni paņemt. Un 1200 paņemt, tas ir kopā vai tas ir daļa tev? A, pagā, ko tu gribēji vēl parādīt? Nav, ne arhīvā, neko. Māja vasarnīca. Māja vasarnīca. Salcgrīvas lauka teritorija. Te ir kaut kur Salcgrīvas? Nu, es Limbažos ne, vai Rīgā? Limbažu pat nav variant. Jā. Un uzliec... Jā. Šo? Jā. Pa 350 nekur? Ā, šitas ir tās, ko Raivis prasīja. Kas tur ir? Pasiski tās mājas virsū. Viņas visas kopā maksā tik daudz? Nē, viena atsevišķi. Pa ko? Es sapratu, ka tu pirmī toreiz, kad prasīji. Nē, kad... labi, visas kopā es pārspīlēju, protams, tas tā kā... Nu, bet pasis cik tu jūrai! Jā. Nu jā, bet viena māja... Vasaras bija... īpašas. Šeit ir domājumās daļas zemē, tāpēc, ka viņi nevar sadalīt. Tad visu laiku parakstīs būprojekts, ja, viens otram. Nu, nu, atkarīgs, es domāju, kā uztaisīs to koplietojumu līgumu. Jā, bet, piemēram, tā māja, nu, ot viena no tā māja. Tas ir tas, kas mums toreiz zvanīja un deva to zemes gabalu tirgot? Nu, pasies tā māja pa vidu. Nu, kur viņa, kāds viņa zeme var būt? Šies? Jā. Jā, tas ir nesaprotams. Stūrīts, apsies tik tu. Nu? Jā, pa kuriem tu piebrauc pie tās mājas? Un kā, kur tev atne, tā kā, kur tev teritorijas? Zin, kas tu tāds, viss iziet ārā, hello, hello, čau, čau, tā vēl tādi visi pasies, vienādi. Cik tur ir platība? Cik tur ir platība? Nu, pilnīgs čau. Kam? Mājai. Zemes 1400? Mājas un 19. Nu, kur ir 1400 tur mājā? Te ir stabili, var redzēt, ka var otro stāvis būvēt, pareizi. Kāpēc jā. To neizdarīja? Un kāpēc tas nav izdarīts? Tāpēc, ka mani, tas maksā naudu, Raivu. Nu, okay, labi, pastamies. Un šis ir biznes, acīm redzot, jā, redzi? Bet, ka, ok, pastamies vēl bildes uz priekšu. Kādā stāvoklī ir māja? Nu, no otrais, kā, iestatīt sāni. Bet sāni ir pabeigts, taču, vai nē? Es domāju, palasam. Atomālīgs, es te... Nu, es tā saprotu, ka... Pagāt, bet 5 zemes gabali jaunbojumi, tas ir viss kopā, tad? Nu, es... Tad tas... Es pārāc, saprotu... Man jāreikni, 5 zemes gabali ar 5 mājām bez apdaras, tad... Nu, tas nē, ir viss kopā, nu, nu, jā, bet pareiķini, nu, tā kā... 70 štukas pa vienu? Nu, pēc sludinājuma teiksim, tiek piedāvāt 5 zemes gabali... Nu, nē, tur jums 170 štukas nu, viena maksā. Nu jā, bet, nu, bet pēc tās tekstu... Jā, atpust... nē, nē, es domāju, ka tas ir kosmosa cena šim jā, vienam. Nevis tāds tā kā, nu jā, bet nu, tiešām vat tā ielic, ka tu nesaproti uz kuru pusi, jo vienā vai otrā veidā tas ir tā kā crazy. Nu, un arī nav skaidrs, pa kuriem tu, pie kuras mājas tu piebrauc un kāda jā, kur ir plāns? Jā. Kur ir plāns, jo es, piemēram, gribu zināt, kur man būs zemes robeža un kāda. Kā, nu, tiešām baigi jocīgi. Un tur vēl tomēr viņi ir jāpabeidz. Cik tev man patīk šitā māja. Jāpabeidz. Jā, protams, jā, tā ir pēdējā. un, ja es nemaldos, tā ir otrais stāvs, ir izbūvēts jau. Tā ir? Jā. Un tā ir kā demo? Vai, uz priekšu. Ā, jā, jā neko šitai, un jā. Tā arī laikam būs. Jā. Šitām nav. Varbūt tai, kur ir... Es īstenībā definētu skaidru piedāvājumu, skaisti saprašētu to vienu māju. Nav obligāti jāreklamē tās visas mājas. Tas pat nav tik liels bonus, kad viņi nepabeigta teritorija, dafīgā izpustātā mājā. Bet, ja tas ir pa visu, tad es domāju, ka nu, tas ir super. Jā, tas vienīgi, ir visu, ja tas ir variants, ka viņas nevar nodot eksploatācijā nekad. Jo... Tā nezinu, kaut kas. Vai arī viņām nevar būt apkur, es nezinu, zini kaut kas tāds. Nu, tas vai arī viņas ir uz nojaukšanu 5 gadu tev laiks, lai viņas nojaukt. Ja domājies, piemēram? Nē, nu, tur ir kaut kas nav tīrs. Nu, 100% nekas. Vai nu 300, tas ir pa visu?
Skaisti. Nu, nē, tas būtu pārāk lēti. Nu, un par 1-3, tas ir kosu pilnīgs. Jā, nu, pilnīgs 595 kvadrāti jaunbūvs. 595, 350 tūkstoši, daudz 595, 588 pa kvadrātmetru baltā apdara. Nu, nevar tādu uzbūvēt. Tas, nē, nē, nē. Tas ir tur labs kvalitīvs jumts. Bet tas kas... jumts, jā, un tā. Jā. Bet... A, varbūt tas ir tā, ka Exito riktīgi, nu... Nu, evakuējas no šī projekta. Varbūt otrs iemesls ir, kad nedrīkst būt otrais stāvs nodošana eksploatācijā. Tāpēc nav uztaisīts. Nu, kaut kas tur nav. Vai arī viņas es saku, pēc 5 vai 10 gadi jājauc nost. Un sakarā ar to, tad, nu, ķipa tā, nu, zeme tik, tās mājas 5 gadi, uztaisīja atpelni, nu, tā kā, nu, ne šis, ne tas, ne šur, ne tur. Cik tās arī ir sūdinājums. Kā jūs domājat, cik viņai būtu jāmaksā? Vienai mājai gatavai un legālai? Jā. Nu, atkarībā, cik zemes tur ir. Ar visu to apstanovku, ka tev ir kaimiņš šitādi? O, cik jāmaksā šitai mājai? Jā, konkrēti, ja viņai šitai, būtu pabeigta, tad tur viss tur, nu... Es gribētu, lai viņu netaisa dārgu iekšā. Es gribētu, lai teritoriju, nu, izdara maksimāli, cik var norobžot. Tu visu var nopirkt arī lielas. Jā. Nu, un vat ne 250, es gribētu vairāk tuvāk pie 200. Nu tur tipa tajā gapā, nu kaut kā. Nu nē, nu 170 nē. Bet vat nu tur pie 200 turp šurpu un reiķināties, ja tev ir 5 gadi, lai viņus visus pārdot. Nu tagad, vienu gadā. Pagad mēs runājam par pilnībā ka gatavam. Jā, Siguldā tādu platību maksā 270, Siguldā var pārdot vienu pusgadā turp šurpu apmēram attīstot. Var arī varbūt vairāk. Te nebūs ātrāk, točna, tad viena, divas gadā. Līdz 200, tas ir es nu, vairāk. Ap 200, bet un ne tā, ka 50 tūkstoši šur tur, bet tieši jā, 40 tūkstoši šur, nu apkārt tā, 20 šur tur. Jā. Un šitādā stāvoklī es pat nezinu. Nu, vai jau vienu uztaisīt kā demo, tirgot par to galu cenu un otru piedāvāt bez. Nu, jā, tas, man liekas, būtu tas, ko es cilvēkam piedāvātu, kad vienu pabeidz, un smuki sabildē un piedāvā. Bet tas ļoti daudz jautājumu pēc šī sludinājuma, vienkārši nekuriem sapst. Jo, man liekas, ka es skatījos netālu no turienes, tika pārdots arī pie pašas jūras, smuka tāda desiņa, tur bija kaut kādi 2 hektāri, māja bija, protams, maziņiem, bet pa 200 tūkstošiem. Man var pašlaik zīlēju mākuņus. Labi, visam un šito iesūtīja? Man viņu iesūtīja. Jā, tu viņu mums te izcēlējā. Jā. Čau, Endi. Elvi, mēs tavu jau jā, tas bija. Un reku, mums vēl ir viena māja. Un tas ir viss. Mārtiņš iesūtījis mums ir desertu. Paskatīsimies, ko viņš mums desertā dos. O, ja viss, ka tās baigi labi. Šodien Raivim ir paveicies, laikam, pagad. Usma. 10 hektāri. Oh. Usma, patīk jums Usma? 10 hektāri, Usma. Oh. Pie pašas Usmas 10 hektāri, labi, es parādīsies. Ok, ok. Oh. Man liekas, Usmas ezers ir itī kruts, ne? Jā. Tur esam mēs, ka vasaras svētki bijām, tad mēs mocīšiem tur apkārt vizinājāmies. Mums tur esam vēl sporta spēles pirms gadu. Jā, tieši tajā vietā bija tas. Rekulējā? Usmas smeķi bija. Jā, tur, un tad mēs laidām augšā, un tur ūdens mocīšiem braukājām domājām. Interesanti, nepaliek garlaicīgi, var visu ko, ne, izbraukāt. Nav pliks tur. Nu, kas tur labs. Labi, es pat nezinu, bildes sākam skaidrs, jā? Labi, paga, trīs istabas, 223 kvadrāti. Tas ir jocīgi, jā. Nu, 200 ar kaut ko kvadrāti uz 10 hektāriem. Kaut kas līdzīgs tam tur, to, ko mēs pirmo skatījāmies, ko ar ko tirgoja. Nu, dīķi, jā. Pasies, sakops, jā? Vairāk un mazāk. Kaut kas tiek darīts. Šitas ir ātri jāmaina, visātrāk, vai ne? Tas ir tas bitumens. Viņa nav nolaista? Ir. Ir nolaista, bet sakops zāle. Nu, tā kā, lai jo tirgo. Okay. Kur te iet, laikam, kur te 10 hektāri, es nezinu, te vairāk viņu šitie varētu būt visi. Varētu būt, tas jā, tas viss mēs apkārt ar... Un reku, viņš šī tāds aplis pilnīgi. Forši. Tas arī tik forši. Tas ir cool, ne? Man jā, tev ir aplis.
Tas ir forši, jā. Gan atbraukt papli forši un braukt prom arī tā māja. Ja? Tu nevis tu to kā kaklu lauzi un tur vajag tā. Vai kā pretni, ka tur ir apli, lai notēlot, lai paskatītos vienkārši tā. Tu tā vēl pāris reizes okay, apbrauc vēl māja tā uz sāniņu. Skaties vienkārši. Tiešām ļoti ērti. Aplis ir forši. Visi, kas taisa ceru pie mājām, taisiet apli. Uzreiz ir cits segments, cita kategorija. Tas uzreiz ir prīmiums gandrīz vai. O, kāda nojumē. Mm-hmm. Vasaras īpašums. Es ceru, tas tikšu nav pie visu. Jā. Pagam, tā mājas. Te tu jau redzi visu. Te tu visu redzi. Jā. Bet pa lielam, cik bet 200? Bet šitais ir pie apļa vaiba. Nu, tāds balkons paties, jā? Ža, es ne... tas ir pusaplis. Tam aplim vajadzētu būt, nu tā kā tam balkonam vajadzētu būt uz apli, ja? Un tad tu tāds no balkona māja, un tad otrs brauc prom un māja tāds vēl sāniski. Super. Bet tad vajadzētu, pie tiem diviem logiem ir tas balkons tāds aplītis. Jā. Nu jā, lai tās, tas viss kopā. Bet tie 223 kvadrāti, tas ir zem ar visu terasi, jo tā... Es tā domāju, ka jā. Nopietni. Jā, jo liekas tā māja daudz mazāk. Tāpēc ir tās trīs istabas tikai. Tā, ja noņem nost apkārt to... Būs laukums, es domāju, ka tas ir. Jā. Nu, tas tev ir usma. Dīķis ar nav tīrīts, tas... Nu, labi, īpašums ir nolaists, jā. Nu, kā, bet... Nu, ir, jā. Viņš ir nolaists no vienas puses, bet no otras puses viņš nav beigts. Viņš nav beigts. Var iet dzīvot. Viņš ir uzturēts. Viņš, jā, viņš ir labi uzbūvēts, un tāpēc viņš vēl nav izbeidzies. Laikam tā. O, apkura pareizi. Tas ir vasarai. Kas? Tā ir vasaras māja. Nu, varbūt tur ir siltās grīdes, kas vēl nāk prātā, bet es negribu ticēt. Neticu. Nav siltās grīdes, nekas. Nu, pa lielam šī tā māja točna nāk dāvanā, man liekas, ja tu pērc viņu... Jā, 10 hektāru tu pērc. Tomēr Ulsma 250, turpu šurpu. Salīdzinam ar Artūra 1250, kuru nevarēja novērtēt. Šeit ir vēl 10 hektāri. Šeit ir Usma tālāk, tur ir pie jūras, te ir ezars. Turp šurpu. Nu, laikam jau 195 un būtu kaut kas cik. Nu, tā, jo, atceries, mēs skatījāmies to māju, kur bija... Tu redzēji, tu arī toreiz bija? No. Vai nebija? Tā, ka mēs skatījāmies to zaļo māju, ar kuru, kur tur bija tas tā kā... vēl tas pontons, ka tu vari uzkāpt, nu, arī pazaru braukāt tur kaut kur pie Jēkabpils. Nē, es nebiju. Kur tur dzelzceža brauc. Un tev ir šeit valnis, un tad tu neredzi pat ezeru no ielas. No kaut ko es atceros. Tur, kur tu man teici, ka esi pasātu neiebraukt. Kaut ko es atceros. Jā. Viņi vēl tirgoja, vai tas Sotheby's vai kaut kas, jā. Un viņi maksāja 250. Tu atceries? Es sāku atcerēties, jā. Nu, tur bija tā, ka tu es nevarētu tur... Vot es atceros, ka tu teici, es tās domāju... nu, gan jau, ka nevarētu arī. Jo tur nebija balsts ceš. Un tur netīrīt ziemā. Šeit ir... Apskaidies uz linku. Tur ir parādīts links kaut kāds lejā. Kur links? Redzi? Oh. Kas tas ir? Kāds affiliate links. Nē. Latvija jau, skaidrs. Kāda energoefektivitāte? Viņi liek energoefektivitāte. Nu, vien? Nu, jā. Un kāda es nezinu, ielika? Es nezinu, C. A, B, C. Lai arī kaut kas nozīmē. Kur viņu var atrast vispār? Jā. Bet... Nē, tas ir stipri pārvērtēts. Nu, zem 200 varētu. Man liekas, 198-800. Un tu tā kā gaidi gadu. Jā, jo tomēr nu, tu gaidīsi gadu un pēc gada viņš paliks sliktāks. Nu, jums jau ir jāsāk domāt par maiņu. Vispār, pirmkārt, ja jums ir īpašums, kurā jūs nedzīvot vai kā, bet jums viņš jāpārdod, es iesaku notīrīt visu tās skujas sūnas. Nu, labi, ka ir nopļaut zāle, viss, jā, tas ir forši, nopļaut zāle. Nu, nav jau nopļaut līdz galam. Man tas ir nopļaut. Pasties, nu nē. Nē, labi, šitais nav, šitais nav. Un te kaut kāds izvads no zemes nāk. Jā, to varēja ierakt, vai ne? Jā. Kas tas ir pārējai, jā? Es pa labi, viss kārtībā. Tā ir kanalizācija. Šeit arī var taču apļaut, vai ne? Nu jā. Dīķi ar pie reizes var iztīrīt. Zin kā, jo izskatās, ka nu tā... Var redzēt, ka te ir atbrauc uz divām dienām. Lai neaizaug. Nē, samaksāja kaut kādiem. Palaid pa ekrānu. Ui, kāpēc viņš nav? Viņš tikko bija. Nezinu. Viss, skatāties. Jūs taču redzējāt šito, vai ne?
Kurā brīdī es viņu atslēdzu? Nezinu. Labi, ok, šis ir tas Usmas īpašums. Wrap it up, tā kā savācamies. Kas ir ar viņu? Nu, viņš ir pārvērtēts. Te pa zemi atkal tas pats, kas iepriekš mēs runājām. Tu gribi tirgot. Bet šis ir tas aplis, par kuru mēs runājām, ja? Šis ir tas balkons, par kuru mēs runājām. Tās ir tās sūnas, par kurām mēs runājām. Tās ir tās sūnas un nenopļautā līdz galam zāle. Ai, un... Nu, nav pārvērtēts. Sūnas un tā un jā. Šitā. Nu, vairāk tu maksā te pa zemi, no tu tev pārdevēs vai īpašnieks teiks, bet tu tikši pēc vietu. Jā, tu pēc vietu un 10 hektārus šīs vietas. Jā, bet es teiktu. Un es nevaru nepiekrist. Un 10 hektāri, jā? 10 hektāri. 50 tūkstoši. Jautājums, cik tālu iet ir? 25 eiro kvadrātā sanāk? Kāda 10 hektāra? Tas ir hektārs. De... Točno. Zinā, 10 un... Jā, pat profiņiem sanāk šitā. Jā. Nu tā arī, nu... Nu cik pulkstens, cik jūt mēs jau vāvuļojam īstenībā. Jau, oi, nē, jau, nu tad... Divas stundas jau pagāja. Jā. Man jau pakals sap. Es saku tā. 198 un tu neko neesi zaudējis ieliekot šo sūdinājumu. Reāli neko. Par to cenu nepārdošu. Varbūt gaišāks bildes. Šis arī tāds spocīgā māja, kurā ģimene izvākusies un nezinu, kur viņi palīdz. Nu jā, tāpēc, ka tā ir sajūtu māja. Viņi ir jābildē arī tā, lai viņi ir. Lai rada sajūtas. Āplus jā, āplus jā. Daļa mājas darba ir izdarīta. Šitā bilde arī ir nu, tā kā ekspozīcija, es domāju. Māja ir redzams, ka ir dīķis, viss forši, bet jau nakts jau ir klāts un neko neredzēju. Jā, un māja ar nedeg gaisma nav. Ja būtu pievakare, kad saule riet atspīdētu. Nē, šajā laikā pat būtu faini, ja tur būtu ieslēgta gaisma. Maybe. Nu, zini, cipa, tur elektrība atslēgta gaņu. Tāds, o, es domāju, drīzāk, ja būtu vots, kaut kāds sauriets, jā, tur būtu sarkanīgs debesis atspīdēt dīķī. Bet, nu, hektārs ir hektārs. Reku, viņš ir. Te mēs toči redzam. Jā, te mēs toči redzam, jā. Tas ir tāds hektārs. Jā. Un te viņš vienkārši pats uz vietas nav. Tā ir vasaras māja. Kādā maksā, lai ātri nopļauj, lai gar zāli nesaug. Un tagad pats atbrauc, tad paņem trimmeru rokā un apļauj bērnu laukumiņu un visas robežiņas. Nu, es teiktu 170. Pa 170 jau varētu aiziet. Pa 170, domāju, varētu sākt. Nu, es saku, ielieciet vispirms zem 200 un pastieties, ko Usma jums var piedāvāt. Mm. Nu, ko? A, pasties, kas tur ir tajā rajonā? A, tur nekā nav gan jau. Usmā taču... Es teicu? 7 tūkstoši. Tev ir vai no 50 vai arī pa 7. Vai, ar caurījumu tu. Šitie ir tie, kuriem tu parasti brauc garām un domā, kas notiek ar viņu un kāpēc. Nu jā, bet pasies kāda lokācija. Tas, ir tas bija pass. Jā, tas bija pass. Un šis ir soliņš, kur sēž, kur gums laucē ar kannu. un tad pienāk nepazīstamais kaķis. Nu tā kā, viņa pazīst viņu. Ko tad tu? Jā, pass, kurā varēja nopiet žurnālu vienreiz. Pajūst priekšu vai... bildēm. Jauno. Nu jā. Un teritorija arī tā, ka rovna garu kā pašu. Jā, pareizi saprot. A, nē, zem ir liela. Principā tā ir zem ar apgrūtinājumu. Un tu pēr tikai apgrūtinājumu. Saki tūkstoši. Labi. Uz šīs nots, draugi, es ceru, bija jautri. Vasaras bija, nu, mazliet šis tas vasaras īpašuma bija. Nē, bija riktīgi faini. Jā, man patika, es nezinu, kā jums. Nē, bija faini. Mēs šito atkārtosim. Un mēs centīsimies pēc iespējas ātrāk iestumt šito arī tiktu kā laivā, pastīties, kā tur visiem patiks. Un jā, paldies. Cik būs heiteri? Nē, būs, tur visi ir itīgi sakarīgi īstenībā. Paldies Raivim, paldies Edijam. Edi, Raivi, ir vēl kaut kas, ko es gribu pateikt cilvēkiem? Lai jums forši vasara. Un vasarnīcas var atrast, ja vēlaties. Un ja ir jautājumi, droši mums zvaniet, rakstiet, mēs palīdzēsim. Jā. Jā, ja gribat kaut ko pārdot, zinat, pie kā griezties. Un brauciet uz Latgali.